šīs dienas 6. jūlija programmas ietvaros runāsim par to, kas notiek okeānos. Runāsim par ūdeni un visus aicinu uzdot jautājumus šai sakarā vai šeit klātienē vai arī caur Facebook, ja skatāties mūsu tiešsaistē. Tā kā droši rakstiet jautājumus, komentārus par šiem jautājumiem, jo tā ir ārkārtīgi aktuāla tēma, kuru nevaram atstāt neizrunāt, jo ikdienā mums gribot, negribot ir jārisina šī brīža aktuālās problēmas un dažas no šīm problēmām. Nevienmēr mēs tiešā veidā sasaistām ar šī brīža situāciju un nepieciešam tās uzreiz risināt. Viena no tādām ir ūdens. Un šodien ir ļoti interesanti paneļa diskusijas dalībnieki, mums arī uzaicināti speciālisti, kas strādā ar ūdeni no dažādu profesiju viedokļu. Astra Labutce, viņa ir bioloģijas zinātņu doktora pētniece, strādā laboratorijā un ir Baltijas jūras speciālisti. Tad mums ir ūdens entuziasts Sandis Dejus, kas ieņem daudz dažādus amatus, bet vairāk strādā ar dzeramo ūdeni un ūdens apgādes sistēmu darbību Rīgā, Latvijas galvaspilsētā un citās Latvijas pilsētās. Trešais panēdiskas dalībnieks ir Maķēli Parini, Francijas institūta Latvijā. Direktors varētu domāt, kāda Francijas institūts šeit piedalās. Nu, Francijas institūts piedalās šeit, jo viņi ir šīs diskusijas līdzorganizātori. Maķēli ir arī zinātnieks, pētnieks, kas strādā ar klimata jautājumiem, kurus viņš ir gan apgūs Somijā, gan arī caur dažādiem projektiem šeit Latvijā. Nu, tad ķersimies klāt pirmajiem jautājumiem. Runājot par ūdeni visvienmēr, norāda, ka nu, tajās ūdens glāzes, ko varam redzēt uz galda, nu, tajās esošais ūdens ir saistīts ar pasaules, ja planētas, okeāniem un ūdens cirkulāciju dabā. Kā darbojas ūdens cirkulācija un kā mūsu ikdienas darbības to ietekmē, Sandi, kā jums kā pirmajam došu vārdu? Nu, es tad mēģināšu, iespēju robežos izskaidrot, kāda ir ūdens aprite dabā. Nu, mēģināsim saprast to vienkāršā veidā. Kur šorīt dzēra ūdeni no rīta? Dzēra. No kurienes nāca šis ūdens? Vai zināt, no kurienes nāca šis ūdens? No veikala. Vai no krāna? Kā jūs šeit nokļuvāt? Ar automašīnu, kaut kā citādāk, cik ilgs laiks bija nepieciešams, lai šeit nokļūtu? Vai tātad tas nokļūt šeit pa trubām, ar automašīnām, vai tā nu, īpašības ir sastāvs ir H2O, vai vēl kaut kas klāt ir? Nu, parasti ir arī minerāli vielas, minerāli elementi. Līdz ar to tas ūdens, ko jūs dzērāt šodien, noteikti ir nācis no pazemes, jo Latvijā mēs dzerām pazemes no urbumiem iegūt ūdeni lielākoties, un arī tātad lielākā daļa ūdens pudelēs nāk no tātad dažādiem urbumiem, no dziļurbumiem. Nu, tas ir viens no svarīgiem mūsu ūdens avotiem. Svarīgs, lai cilvēks apgādātu ar ūdeni, ir nepieciešams, protams, ļoti ilgs laiks, lai iegūtu to no zemes dzīlēm, un tūkstošiem gadu tas ir nu, tātad nogulsnējies, tātad sāk, un tūkstošiem gadu ir notikusi ūdens aprite, tātad izgarojot no okeāniem ūdenim, tātad sakrājoties, tātad mākoņos nolīstot, un tāpat tas arī veidojot ezers, nu, daudz gadu tūkstošu gaitā, tātad tas ir noticis uz planētas. Un viss ir atkarīgs no mēroga, kādā mēs skatāmies, ir divi veida mērogi, kādos varam skatīties no laika mēroga, no laika viedokļa, teiksim, uz ūdens aprits ciklu pēdējos 5, 10, 20, 100 miljonu gadus atpakaļ. Nu, atkarībā no tā, cik tālu mēs skatāmies, tad arī būs atšķirīgi, kā notiek ūdens aprite. Un tad geogrāfiski mēs varam skatīties uz to, no kurienes uz kuriem plūst ūdens un no kurienes tas rodās un kur plūst, lai mēs saprastu tātad par kādu mēroku vispār ir un šajā gadījumā. Piemēram, tas ūdens malks, ko jūs noteikti no rīta iedzērāt, bija un varbūt ir tūkstošu gadu svecs, jeb radies pirms tūkstošu gadiem, lielākā daļā pilsētu. Ūdenēs pildītais ūdens Latvijā, kā jau saka, tiek iegūts no dažādiem urbumiem, no dziļurbuma tiek ņemts. Un, protams, ka nav zināms, cik precīzi
ir bijis nepieciešams, lai tas tur nogulsnētos. Nu, droši vien pirms 1000 gadiem ir nolīts lietas Lietuvā vai Igaunijā, tad tas ūdens ir izfiltrējies ar augstnes dažādiem slāņiem. Tas noticis apmēram 1000 gadu garumā. Taču H2 molekulas ir tikpat vecas kā planēta pati. Tas ir tas pats ūdens, ko dinozauri dzēra, ko mēs arī dzeram. Tā kā mēs, principā, dzeram to pašu ūdeni, ko dzēra, jeb dzer dinozauri, nu tātad, ko dinozauri ne tikai dzēra, bet arī izdalīja, par to arī nevajadzētu aizvars. Tā kā, nu, ūdens apriņa dabā nekad neapstājās, un mums vajadzētu arī saprast, kā mēs to ietekmējam vietējā mērogā, plašākā mērogā, personīgi, un kā grupa. Izskatās, ka katrs ir kaut kādā veidā saskāries ar ūdeni, nu tātad tas ūdens, kas ieziet caur mūsu organismiem, tātad un tas ūdens, ko mēs piesārņojam, jeb tas ūdens, ko mēs izmantojam ikdienā, tātad arī ir tas, ko mēs pēc tam patērējam, vai jūs varat paskaidrot, kā mūsu ikdienas tā rīcība, nu jūs minējāt, tātad ūdenēs pildīt, pudelēs pildīto ūdeni un no krāna iegūto ūdeni, tātad, un tad atkal ir tātad arī šīs te attīrīšanai paredzētās tabletes ūdenī, ko mēs iemetam, lai mēs varētu to attīrīt. Cik lielā mēs ikdienā ietekmējam ūdens kvalitāti? Nu, daudzos veidos, protams, pirmām kārtām izmantojot, tātad arī dažādas farmaceitiskos preparātus, nu, cilvēks parasti apmēram 10-20% tātad no šī te farmācijas izstrādājumi, jeb no zālēm tātad izmanto, tātad jeb uzsūcās ķermenī, pareizi izdalās tātad ūdenī, un lielākā daļa ūdens attīrīšanas ietaišu neattīra ūdeni no farmaceitiskajiem produktiem, jeb no zāļu pārpalikumiem, atlikumiem, līdz ar to tas tās zāles, kas izvedās no mūsu ķermeņa un nonāk tātad kanalizācijas sistēma, gala rezultātā nokļūst upēs, jūrās un tātad okeānos un ietekmē, protams, nu, tātad ūdens virsējos slāņos dzīvojošo zivju veselības, atvainojos, neliek mušiņa mieru, laikam nosit pēc to, vai arī nē. Nu, un tāpat tās arī attiecībā uz ūdens patēriņu kāds interesants fakts, ja mēs paskatāmies uz Rietumu Eiropu daudzās valstīs, tātad ūdeni, tātad pārsvarā iegūs no dažādiem ūdens objektiem, ūdens ķermeņiem no upēm, un ir pētījumi pierādījuši, ka 50% no ūdens upēs, kā piemēram Daugavā, tātad jau ir vienreiz izmantojusi kāda cita pilsēta, kas atrodas augšupas traumi. Tā kā mēs tiešām lielā mērā ietekmējam ūdens kvalitāti, tai skaitā arī ar mūsu ikdienas, nu, tātad rīcību un ikdienas dzīvi. Jā, Miķē, lūdzu. Jā, paldies, es arī gribēju šeit vēl arī papildināt stāstu par to, kā mēs ietekmējam ūdens kvalitāti. Mēs ietekmējam ūdens kvalitāti ar savu dzīvesveidu, ar to ēdienu, ko patērējam, jo tas, tā pārtika, ko mēs ēdam, tā ir kaut kur izaudzēta un veids, kā tā tiek audzēta, ietekmē gan nu, tātad, augšējo slāņu ūdeni, gan arī dzīlēs esošo ūdeni, un jūs pieminējāt ūdens attīrīšanu, un tātad, tās arī ir svarīgi, un, protams, arī plasmas daļiņu. Klātbūtne ūdenī arī ir svarīgs jautājums, jo plastmas un plasmas daļiņas nokļūst upēs, okeānos, tā kā liela daļa mūsu zinātnisko pētījumu arī parāda, ka ūdenī, ko mēs dzeram, kas veidojās kopš jau dinozauru laikiem, nu, ir atrodams vielas, kas ietekmē mūsu ikdienas dzīvi, līdz ar to šeit ir ļoti daudz jautājumu, kā mēs arī organizējam savu dzīvi un kādā vidē mēs gribētu nākotnē dzīvot. Nu, un tas arī lielā mērā nosaka to, kā mums vajadzētu rīkoties šodien un reaģēt šodien tātad uz pārtikas jautājumiem, uz ekonomiskās attīstības jautājumiem. Ja mēs runājam par aprits ekonomiku, piemēram, mēs zinām, ka aprits ekonomika, atkrituma apsaimniekošana, tātad ir svarīgs jautājums, vai atkrituma tik apsaimniekošana. Ko tai pašā valstī vai tie, piemēram, eksportēt uz citām valstīm, tas ietekmē augšējo slāņu ūdeni un arī dzīlēs atsošo ūdeni un tā kvalitāte. Tā kā tiešām nu, mūsu darbība, ikviena darbība, ko mēs veicam ikdienā, ļoti lielā mērā ietekmē ūdens kvalitāti, tā kā mums ir ļoti jāpiedomā ikdienā, kā mēs šādā veidā ar savu dzīvesveidu ietekmējam ūdens kvalitāti. Tāpat arī ir interesanti, ja mēs runājam par šo te mērogu un laiku un par to, cik ilgs laiks ir nepieciešams, lai mēs
sāktu ietekmēt apkārtējo vidi. Nu, piemēram, tas ūdens, ko mēs patērējam, tas radies veidojies pirms 1000 gadiem. Līdz ar to jautājums, vai mēs šodien piesārņot ūdeni, ietekmēsim nākotni. Tā kā jāpadomā arī par to, ka mēs redzam ne tikai tieši nekavējošu ietekmi, bet mēs ietekmējam arī, piemēram, ūdens kvalitāti uz nākamajiem 1000 vai vairāk gadiem. Bet, ja jūs pieminējāt tātad šo te apzinātības jautājumu, es pie sevis aizdomāju, kad bija pirmā reize, kad es atskārtu, ka šie jautājumi ir svarīgi, jo ikdienā mēs tik daudz par to nedomājam, kad mēs izmetam kaut ko atkritumos vai tērējam vienkārši ūdeni, mēs domājam, nu tas kaut kur aiztak, vienkārši kaut kur pazūd zemes dzīlēs atkal, tātad mēs neaizdomājamies par to, kur tas nokļūst, kā, kas ar to notiek tālāk. Un es atceros 10. Klasē man vācu valodas skolotājam prasīja, vai mēs mazgājam šķīvjus ar kaut kādiem ķīmiskiem mazgāšanas līdzekļiem, mēs prasījām, kāpēc jūs mums tā jautājat, un viņi teica, vai jūs zināt tiešām, ka ūdens jau patiesībā arī noskalo visu arī bez ķīmiskajiem mazgāšanas līdzekļiem. Mēs sākam strīdēties ar klasbiedriem, ka vieglāk ir nomazgāt, piemēram, šo šķīvi, ja jūs kaut vai pili tā, tad šķidro mazgāšanas līdzekli uzpilinat, piemēram, un tad viņi pateica kaut ko tādu, ko es atcerējos uz visu mūžu, jā, bet šī ķīmija nokļūst ūdenī, un tad tā, mēs atkal to patērējam, tā tad izpumpējot šo te ūdeni, atkal mēs patērējam šo te ķīmiju, un 10. Klasē 16 gadu vecumā es atcerējos uz visu mūžu, tiešām un atskārtu, ka tik tiešām tā tas arī darbojās, un tas mainīja radikāli manus uzskats, pat neskatoties uz to, ka mēs bijām diezgan labi izglītoti, gan es, gan man klasesbiedri jau 2000. Gadu sākumā. Mēs nebijām atskārtuši to, ko nu, vācu valodas skolotāji ar šo mazo piezīmi lika man atskārst, tā kā mēs runājam šobrīd par aktuālām problēmām, kas jārisina karš Ukrainā, Covid arī sekas. Un šie tie jautājumi, par kuriem mēs varbūt tā neaizdomājamies par to, ka pirms 1000 gadiem tātad tas ūdens ir radies un ka tas ir tas pats ūdens, ko dzēr dinozauri, bet Sandi, jums ir komentārs. Nu, es vienmēr esmu gatavs sniegt savus komentārus, jebkurā gribu. Nu, no laika viedokļi ļoti interesanti skatīties uz ūdeni. Nu, mēs Latvijā esam ārkārtīgi laimīgi cilvēki, jo mums ir pieejams ūdens no dziļurbumiem, tātad dziļurbumiem, un viņš tur ir ilgstoši filtrējies tātad un tecējis tātad no citām vietām un filtrējies, bet mājsaimniecībām ir interesants stāsts, jo mājsaimniecības lielākoties ir īpaši lauku teritorijās, tām nav centralizētās ūdens apgādes sistēmas, jeb kanalizācijas, jeb notekūdeņu savākšanas sistēmas, nu daudziem ir ļoti interesantas vietējās sistēmas, tātad, kas tā kā darbojas, tā kā nedarbojas, jebkurā gadījumā. Tā situācija ir daudz interesantāk nekā pirms 50-60 gadiem, jo, piemēram, pirms 60 gadiem cilvēki patērēja aptuveni 5 līdz 6 reizes mazāk ūdens dienā. Un kurš var uzminēt, kas ir svarīgākais iemesls tam, ka šis patēriņš bija tik zems? Nu, kādi ir minējumi no klausītājiem? Nu, tas, protams, ir sarežģīts jautājums, grūts jautājums. Nu, tā lielā starpība ir tā, ka pirms 50-60 gadiem nebija karstā ūdens pieejama. Pieejams ikdienā, nu, tas bija pieejams tikai ceturtdienās un pēcpusdienās vai arī brīvdienās. Līdz ar to cilvēki daudz mazāk vispār patērēja kopumā tātad ūdeni mājsaimniecības vajadzībām. Ko tas nozīmē mājsaimniecību mērogā? Nu, tas faktiski nozīmē to, ka ir mazs tātad notek ūdeņa attīrīšanas iekārts, tātad jeb septiskais tanks, tātad tas ūdens tātad attiecīgi nokļūst pēc tam. Attiecīgi, nu, tātad šajā augsnē, tātad pirms 50-60 gadiem tas notika augsnē, līdz ar to bija ļoti grūti tam plūst, tagad tas plūst 6 reizes ātrāk, līdz ar to risks, ka jūsu aka tiks piesārņota vai dziļumums tiks piesārņots, ir daudz lielāks, tā kā tam ir jāpievērš ļoti liela uzmanība. Nu, cilvēkam ir nepieciešams pārbaudīt savus dziļurbumus, spicas, tā saucamās, tātad, jo ūdens plus 6 reizes ātrāk nekā 50-60 gadiem. Jūs domājat, ka jūsu vecvecāki dzēra šo ūdeni, tātad tas ir drošs, tad jums nebūs īsti taisnība šodien. Paldies. Mēs Latvijā lepojamies ne tikai ar dzeramā ūdens kvalitāti, bet arī savās tautas dziesmās, literatūrā un dzejā. Mēs arī lepojamies ar mūsu brīnišķīgo Baltijas jūru. Mēs esam valsts, kurai ir gandrīz 500 km gara pludmale piekraste un jūlijā. Tātad mums būs
brīnišķīgs arī laiks, un mēs baudīsim savus piejūras arī mājas un zvejosim, bet Baltijas jūrā ir milzīgas problēmas, problēmas, kas skar ne tikai Latviju, bet arī cits Baltijas jūras valsts, un mums ir pētnieks, kas pētniece, kas dodas jūrā un kur strādā laboratorijā un pēc situāciju mūsu brīnišķīgā Baltijas jūrā. Astrī, jums būtu jānosīt trīs galvenās Baltijas jūras ekoloģijas problēmas, kādas tās būtu, nu, kā jums šķiet. Paldies par jautājumu un paldies arī, ka runāju par šo te okeānu tēmu. Ir ārkārtīgi svarīgi runāt par okeānu tēmu. Kopumā tā ir ārkārtīgi aktuāla, lai cilvēkiem veidotos izpratni par šiem procesiem un problēmām, kas rodās šajā sakarā. Es atļaušos nosaukt četras lietas, jo no šīm te četrām svarīgākajām es, diemžēl, nevaru vienu atmest, lai nosaukt tikai trīs. Pirmām kārtām, eitrifikācija ir ārkārtīgi svarīgs jautājums un piesārņojums ir ārkārtīgi svarīgs jautājums. Piesārņojuma jautājumu mēs jau daļēji nedaudz arī skārām. Tātad tā pārmērīga zvejošana un klimata pārmaiņas ir pārējie divi, un es varbūt pakomentēšu katru no tiem arī nedaudz plašāk. Eutrofikācija, tas termins varētu skanēt dīvaini dažiem no jums, tā kā man tad būtu jāpaskaidro, ko tas nozīmē. Eutrofikācija faktiski notiek, kad veidojās augsta fosfora un slāpekļa koncentrācija ūdenī, un šie ķimiskie elementi nāk no lauksaimniecības zemēm, kuras mēs mēslojam, un tātad ūdens ciklā, tātad cauri upēm, tātad šie ķimikāti nokļūst jūrā un tie ilgi nesadalās jūras ūdenī. Kādēļ tie nesadalās, kādēļ tie neaizskalojās projām? Iemesls ir saistīts ar Baltijas jūras morfoloģiju, jeb skaidrojums ar Baltijas jūras morfoloģiju. Baltijas jūra ir diezgan sekla, noslēgta jūra, kurai ir viens ļoti šaura iztaka ietaka, tas ir Dāņu šaurums, tātad uz Ziemeļjūru un Ziemeļatlantijas okeānu. Un tad ir virkne mazāku ietaku iztaku, jeb ietaku, kas ietaka Baltijas jūrā, pa kurām tiek ienest visi šie ķimikāti un piesārņojums Baltijas jūrā, gan fosfors, gan arī tai skaitās slāpeklis. Laika gaitā šīs ķīmiskās vielas, viņas līdz ar to uzkrājās Baltijas jūras ekosistēmā, un mēs nevaram līdz ar to atrisināt šo problēmu vienā mirklī, jo mums ir nepieciešams tātad patiesībā izmantot, ja mums ir jācīnās ar problēmu, kas sāk veidoties pirms 50, 60, 70 gadiem. Kāpēc eitrifikācija ir tik kaitīga? Tā ir vairāki negatīvi iespaidi uz ekosistēmu, tādēļ, ka tajā ir tad zied šīs te aļģes daudz aktīvāk. Daži var teikt, ka no vienas puses šāda aļģu augšana nav nekas slikts, bet tad, kad šīs aļģes numirst, tās nogrības dibenā un tātad baktērijas tātad vairojās šajā visā noslikušajā biomasā, un baktērijas, protams, izmanto skābekli tātad, lai augtu un vairotos, un skābeklis savukārt ir nepieciešams jūras dzīvniekiem, kas atrodas tātad šajā jūras gultnē, un eitrifikācija rada tā saucamās nāves zonas, ir mirušās zonas Baltijas jūrā, kur nevar dzīvot jūras dzīvnieki. Es nesaku, ka ne visi, ka visi nevar dzīvot, jo mums ir arī dzīvnieki, kas var izdzīvot arī naidīgos apstākļos, kuriem maz skābekļu, taču nevar ilgstoši izdzīvot. Un tas noved pie bioloģiskās daudzveidības mazināšanās kopumā. Tas būtu īsumā par eitrifikāciju. Mēs runājam par piesārņojumu. Piesārņojumu tēmu mēs jau īsi skārām, tātad plasmas daļiņas, farmācijas produktu atlikumi un vēl citas lietas piesārņojums, tātad plastmasa, tātad, ko mēs varam atrast Baltijas jūrā, visa veida cilvēka radītās izstrādājums, mēs varam atrast Baltijas jūrā, kas ir ļoti piesārņot, jo tā tika rūpnieciski izmantot ilgu laiku. Kas noved man pie trešās problēmas, kas ir pārmērīgs nozvej, jeb intensīva zvejošana. Pakāpeniski ar šo problēmu mēs gan tiekam galā, soli pa solim ir gan virkt vēl neatrisināt problēmu. Piemēram, mencu populācija Rietumbaltijas jūrā ir faktiski iznīkusi, jeb izsīkusi, kas, protams, ir negatīva tendence līdz ar to. Bet mencām, es teiktu, šī eitrifikācija varbūt ir
blakus, tātad iemesls, kādēļ samazinājās šī populācija, ne tikai intensīva zvejošana, jeb zvejniecība, gan šīs te mirušās zonas, gan arī skabekļu trūkums zemākajos ūdens līmeņos arī ir viens no iemesliem šo mēnesi izzušanai. Nu, un ceturtais iemesls ir klimata pārmaiņas un palielinoties temperatūrai paaugstinās jūras ūdens līmenis. Šeit gribētu uzsvērt arī to, ka, kā mēs zinātnieki saucam, ir arī klimata pārmaiņām šī ļaunā māsa, jeb blakus parādība, kas ir ārkārtīgi biedējoša. Nu, ja mēs runājam par okeāniem, okeāna ūdens kļūst arvien skābāks. Tajā ir arvien vairāk skābju. Un turpinoties palielināties skābuma līmenim, pH līmenim, oglekļa dioksīdam, koncentrācijai palielinoties atmosfērā, ūdens kļūst skābāks, jo atmosfēra un ūdens savstarpēji saistīti, un, kā saka, apmainās ar tātad šo te informāciju savā starpā, tātad, lai līdzsvaroto viens otru, jo vairāk oglekļa dioksīda, tātad parādās gaisā, jo vairāk tā sadalīsies ūdenī, jeb nonāks ūdenī, tātad attiecīgi radīs skābāku ūdens vidi visā pasaulē un okeānu skābju līmeņu palielināšanas maina arī CO2 apriti. Jo šobrīd, nu tātad faktiski okeāni uzkrāja šo te oglekļa dioksīdu un arī kalpo, ka tāds planētas filtrs, tātad attīrot zemi un augsni tātad no CO2, lai mēs varētu paroties no zemes un dzīvot, turpināt dzīvot. Tā kā klimata pārmaiņa tātad ļaunā māsa, tātad jeb šī te blakus parādība, pat ir lielāka problēma kopā ar eitrifikāciju. Es teiktu, ka tās ir divas biedējošākās problēmas. Izklausās pēc tādas kā šausmu filmas, godīgi sakot, klausoties jūsos. Jā, un es biju ļoti pārsteigta, kad es pirmo reizi aizbraucu uz Arktiku un satiku Arktikas pētnieku Kim Holman. Viņš stāvēja Svalbārdā pie kartes un rādīja, kur piesārņojums izplatās Arktikā un okeānā un apkārt esošajos ūdeņus. Man bija dīvaini redzēt, kā viņš ar pildspalu tātad zīmē Baltijas jūrā, kā piesārņojums caur Dānijas šaurumu nokļūst okeānā. Un es pie sevs domāju, pak. Piesārņojums nāk no tām upēm un jūras, pie kuras es dzīvoju, tas nonāk Arktikā un liek ledājiem kust un mirt polārlāčiem, kā mēs to redzam National Geographic, un tas tajā brīdī es atskārtu, kad viņš sāk zīmēt tās plūsmas un strāmas. Nu, iemesls, kāda, ka nemainās, tātad nav šīs te ūdens aprits, tātad Baltijas jūrā nozīmē to, ka mēs ļoti lielā mērā ietekmējam kvalitāti un jums parādot, Holsterms parādot man, tātad šis te dižais zinātnieks parādot man to un tiešām lik man atskārstāk, cik lielā mērā mēs to ietekmējam. Vai jūs piekrītat, ka principā mēs piesārņojot šeit, piesārņojam arī okeānu? Jā, nu, ūdens aprites sistēma Baltijas jūrā ir tāda, ka mums ir nepieciešams, lai ūdens no Ziemeļjūras tecētu iekšā, tātad sals ūdens. Jā, sals ūdens tecētu iekšā Baltijas jūrā. Un Dānijas šaurumi ir ļoti sekli, tā ka ūdeņi labi izplīst, bet mums vajag savukārt saņemt pretī no Ziemeļjūras, tātad šo tajā skābekli bagāto ūdeni saņemt atpakaļ, bet tas nevar tātad vienkārši dēļ šī te sekluma un dēļ vēja virzieniem arī nevar nokļūt Baltijas jūrā. Un, diemžēl, dēļ tā kā pūš vēja un dēļ citiem faktoriem, tātad, kuriem ir jāsakrīt pareizajā veidā, tātad, lai Baltijas jūra tiešām izskalotos pietiekami efektīvi vai kaut vai nedaudz. Nu, un šī te sāls ūdens pieplūde faktiski notiek daudz retāk nekā tas bija agrāk. Un zinātnieki šobrīd mēģina saprast, kādēļ tas tā notiek, kādēļ tas ir mainījies. Parasti, kad mēs runājam par Baltijas jūru un par mēncu situāciju un salsūdens situāciju, un kā aizsargāt to, mums ir daudz dažādu normatīvo aktu, kas ir pieņemta Eiropas parlamentā un komisijā, un ir daudz dažādas regulas, kas mums ir jāiestrādā savā likumdošanā, bet runājot ar šiem jautājumiem virtuvē kaut kur ar citiem speciālistiem, viņi saka, jā, mēs to izdarīsim, bet Polija ar savu lauksaimniecisko sistēmu arī to izdarīs, bet pie Baltijas jūras mums ir arī Krievija, kas nepilda nekādas starptautiskās saistības.
darbības, un Somija un Zviedrija tā tad mēģina palīdzēt, nu tā tad kaut kā izveidojot dažādus tīklus, bet Krievija nevēlās neko darīt, nu te arī tā pasaules politika arī savu lomu nospēlē, un es biju pārsteigts uzzinot, ka šogad, ka Francijā ir īpaši ministrs, atvainojas vēstnieks, kas atbild par okeāniem, kādēļ Francijai tas okeāni jautājums ir tik svarīgs. Tik tiešām, jā, mums ir īpašais vēstnieks okeāna ekoloģijas jautājumos. Ar ko viņš nadarbojās? Nu, mums patiesībā okeāna vēstnieks ir vairākas gadus. Šis kungs ir lielā mērā iesaistīts arī Arktikas procesos, jo, kā jūs pareizi norādījāt, esam ļoti cieši saistīti ar Arktiku. Nu, mēs atskārtām, ka mēs gribam, lai ūdens, ko mēs dzeram, ir tiešām dzerams un nav kaitīgs mūsu veselībai vai apkārtējai dabai, un tas bija arī iemesls, kādēļ mēs nolēmām rīkoties divos virzienos, izglietojot cilvēkus, palielinot cilvēku izpratni par šiem jautājumiem, un diskusijā mēs droši vien pie tā vēl atgriezīsimies, kā arī pieņemot lēmumus un rīkojoties, un ir ļoti svarīgi tā tad izveidot no tātad organizācijas un kontaktīklus, kuru jeb formātus, kur daudz dažādas valsts var spriest par šiem jautājumiem, jo tā ir pasaules mēroga problēma, planetāra mēroga problēma, kas paralēli citām planetārām problēmām jārisina. Bez tiesību aktiem, jaunām normām, mēs varam arī diskutēt, veidot dialogu, tātad visu planētas pārstāju starpā, tātad visu valstu pārstāju starpā, un tas palielinās iespēju, ka mēs nonāksim pie pareizā risinājuma. Līdz ar to Francija ir tiešām kā tā aktīvi piedalīties šajās diskusijās, arī tādēļ, ka Francija vēsturiski ir ļoti aktīvi piedalījusies dažādu jautājumu risināšanai saistībā ar okeāniem un jūrām mums ir otra lielākā jūras jeb okeāna teritorija pasaulē pēc ASV, tā kā mums tā ir ārkārtīgi svarīga tēma. Un tas, ka mums ir īpašs iemesls, tikai pierāda to, ka mēs ļoti skaidri apzināmies to, ka zinātnei zināšanām ir ārkārtīgi svarīga loma pareizi politisko lēmumu pieņemšanā, tā kā mūsu vēstnieki piedalās kopā ar citām valsts institūcijām, piedalās dažādās sanāksmēs, kurās tiek lēmts par šiem jautājumiem. Pirms diviem gadiem, 2022. Gadā, Francija bija prezidējošā Eiropadomes valsts, un mēs Brestā organizējām konferenci par okeāniem un to piesārņojumu. Tā bija starptautiska konference, kurā piedalījās valstu pārstāvji, vēstnieki, diplomātiskais korpus un tik pieņemt lēmumu attiecībā uz piesārņojumu apzināšanu, uz zvejošanu. Jo nu, šī problēma ir ļoti daudz šķaitņaina. Tāpatās kopā ar Kostariku 2025. Gadā Nicā mēs organizēsim nākamo planētas okeānu samitu, lai turpinātu diskusijas starp valstīm par šiem jautājumiem. Jo mēs, protams, pieņemam tiesību aktus, bet vienmēr šī situācija pamainās. Zinātnieki atklāja kaut ko jaunu un ir nepieciešams līdz ar to politiski apstiprināt. Un šai sakarā man ir jāpiemina arī tas, ka Francija arī aktīvi piedalās arī zinātnisko pētījumu atbalstīšanā starptautiskajās pētnieciskajās programmās, Eiropas programmās. Mums ir konkrētas programmas stratēģijas, kas ir saistītas ar klimata pārmaiņu, seku mazināšanu un ūdens piesārņojuma mazināšanu, okeāna ekoloģijas uzlabošanu, nu, kas ir ne tikai zinātniski, bet arī populāri zinātniski, lai mēs neredzītu ne tikai zinātniskos pētījumus un nonāk pie rezultātiem, bet arī izplatīt šīs zināšanas arī sabiedrībā, arī tīpaši skolā un starp skolēniem. Jā, es esmu dzirdējis, ka mūsdienās runājot par pārtiku un pārtikas atkritumiem, mums ir arī jāpadomā, nu, Skandināvijā un Latvijā mēs arī aktīvi domājam tātad par to, lai pusdienas pārtraukumos mēs arī kaut ko mācītos, ka tā būtu kā vēl viena stunda, kurā mēs mācāmies par to, no kurienes nāk ūdens un kas ar to notiek, lai mēs vienkārši nedzertu tātad šo te krānu ūdeni, bet arī saprastu, no kurienes tas nāks. Maķu, es gribēju tātad varbūt pakomentēt šos te četrus galvenos faktorus, lai nedaudz arī pavērstu to diskusiju pozitīvākā, ne tik dramatiskā gultnē. Nu, tā iepriecinošā ziņa ir tā, ka mēs principā bieži vien koncentrējamies uz slikto un piemirstam, jeb kā pašsaprotam uztveram to labo. Tas labais Latvijā ir tas, ka Latvija ir būtiski uzlabojusi notekūdeņu apsaimniekošanas sistēmu un astrajā mājā ar galvas skatos.
pirms 25 gadiem nu, daudz kas tika izvadīts patiešām notekūdeņos, citiem vārdiem sakot, nolaižot podu, uzreiz tas ūdens nonāca upē Liepājā, vairāk kā 20 šādu izvades punktu bija nu, tātad, ezerā un jūrā un Latvijā, es atvainojos Rīgā tāda bija pat 100, Latvijā šobrīd vairs nav tātad, šādu tiešo notekūdeņu caureļu, kas vestu uz ūdens ķermeņiem, nu, bet tas ir pateicoties politikai un aizliegumiem caur likumiem. Nu, arī agrāk tas nebija atļauts, bet, piemēram, savukārt Serbijā, varam 50% notekūdeņi nonāk patiešo tātad ūdeņos, kas atrodas augstnes slāņos. Nu, tā kā tā, šī situācija vēl joprojām ir novērojama dažādās Eiropas vietās. Mēs, protams, esam aktīvi strādājuši pie tā, lai uzlabotu situāciju ar fosforu un slāpekli un situācija daudz labāk nekā pirms 20-25 gadiem un pilsētas arī, kas ir galvenais piesārņojuma avots. Nu, faktiski rada daudz mazāku ietekmi šobrīd jau uz jūru. Un tas, ko mēs bieži vien piemirstam arī šajā kontekstā, ir piesārņojums, kas nāk no citiem piesārņotājiem avotiem, ne tikai no pilsētām, no cilvēkdarbības, bet, piemēram, no lauksaimnieciskās darbības. Tas ir milzīgs slāpekļa un fosfora avots, ja mēs runājam par jūru. Ir tik daudz aizliegumu, ka tur, piemēram, nedrīkst nodarboties ar lauksaimniecisko darbību, tur gojot 20 metru no upes un Daugo, protams, plūst cauri vairākām upēm, ja paskatāmies kartē un pa ceļam līdz ar to, tad ir arī valsts, kas nav Eiropas Savienībā, kas nepilda šos standartus, bet par to jau mēs arī runājam, par to, ka mēs veidojam šīs normatīvās prasības, tātad standartus, lai vismaz Eiropas Savienības valstīs un citās, tātad tie varētu. Nu, te varētu arī pieminēt daudz interesants faktus šajā kontekstā. Mēs izstrādājam jaunus likumus, noteikumus un pārsvarā tie tiek izstrādāt Briselē. Brisele uzbūvēja pirmo notekūdeņu attīrīšanas staciju. Uzminiet, kurā gadā? Pat pilsēta, es nezinu, nav nemazākā priekšstata. 2003. Gadā tikai. Pirmā notekūdeņu attīrīšanas stacija Briselē. Līdz tam viss notekūdeņu nonāca pa taisno nu, tātad, augstē. Jeb tajā esošajos ūdeņos. Bet nu, ne jau viss pilsētas ir līdzīgas Briselē. Bet nu, jā, tas, ko jūs likāt saprast, protams, ir tas, ka šīs sistēmas parādījušas pavisam nesen. Nu, jūs pieminējāt arī tā izskaitā arī zinātniekus, kas aktīvi pēta šos jautājumus un viņu metodus un paņēmieni. Tā tad ir krietni attīstījušies un turpina attīstīties gaismas ātrumā arī šobrīd. Un mēs katru dienu atkrājam kaut ko jaunu ūdeni nanogramās, piktogramās, sanogramās un citos pētījumos. Līdz ar to zinātnieku galvenais pienesums, tas pie kā mēs strādājam, ir tas, ka mēs skaidrojam, ko mēs ar to varam saprast, vai tas ir slikti labi, kāda ir tā cēloņa, jo ir viegli kaut ko izmērīt ūdenī un pateikt, mums tur ir 20 nanogramu kaut kā tur ūdenī. Bet ko tas īsti nozīmē, kā to visu saprast, kā to visu interpretēt, tā kā mums visiem ir, jā, faktiski visām iesaistītajām pusēm, ministrijām, valsts institūcijām, sabiedrībai, iedzīvotājiem jāskaidro, ko tas patiesībā nozīmē. Tas arī ir ārkārtīgi svarīgi, lai mēs vienkārši nesatrauktu cilvēkus ar to, ka ir augsta kaut kā koncentrācija ūdenī, bez kaut kādiem skaidrojumiem. Mums ir jāskaidro, ko mēs esam konstatējuši, kā tas ietekmē mūsu, kā tas ietekmē dabu, dzīves, mūsu veselību, jo zināt, attīstās gaismas ātrumā, un mums ir arī jābūt spējīgiem izskaidrot, ko tās atklājumi nozīmē nu, visai sabiedrībai. Jā, Maķēl, lūdzu. Es varu tikai piekrist, es šeit gribēju arī pieminēt sekojošu jautājumu, protams, ka mēs nacionālā līmenī diskutējam par šiem jautājumiem, arī vietējās institīvas, pavisam vietēji mērogi institīvas, bet arī Eiropas Savienībā notiek šādas diskusijas, startautiski tās arī notiek. Ir dažādi šie te mērogi un formāti, kur ir svarīgi, lai mums būtu pieejami dažādi līmeņi formāti, kuros mēs runājam par institīvām, lai tās nebūtu tikai sarunas starp dažādām valstīm, valsts institūcijām, lai būtu arī nevalstiskajās organizācijas iesaistīts privātais sektors, jo privātais sektors ir tieši iesaistīts mūsu apspriestajos procesos līdzatbildīgs. Mums ir jārunā ar tiem, kas būs atbildīgi par risināšanu, lai arī viņi redzētu, teiksim, ne tikai tā tad arī risinājumi, bet arī kaut kāds komerciāls iespējas šajā sakarā. Ir jābūt formātiem, kur visi iesaistītās puses var diskutēt, apmainīties ar ieteicamo metodiku un nonākt pie risinājumiem, un labi, ka mēs to varam pamatot ar zinātniskiem faktiem.
aktiem. Protams, ka runa ir šeit par tiesību aktiem, par normu pieņemšanu, standartiem, bet, lai tos pieņemt, mums ir jāspēj arī diplomātiski sarunāties, lai mēs varētu arī saprast attiecīgi ar ko runāt, par kādām problēmām, kādas ir viņu vērtības, jābūt pietiekami diplomātiskiem, lai mēs varētu nonākt pie vienota risinājuma. Reizam jāsacina, ka šis risinājums varbūt nav ideāls, nu tas nevar būt vienmēr ideāls, ja mēs, piemēram, runājam par dažādām ārkārtas situācijām, ar ko jāsastopās dzīvē. Taču, jebkurā gadījumā, tas ir pirmais solis vismaz tālākajā diskusijā, kas cerams novedīs mums pie jauniem risinājumiem. Tādēļ diplomātiskums un diplomātija ir ārkārtīgi svarīga šajā kontekstā. Mums ir tiešām ļoti aktīvi jāstrādā arī šajā virzienā kopā ar citām valstīm ļoti aktīvi. Var tikai piekrist. Ja mēs runājam par šī brīža jautājumiem, kas mums ir aktuāli, Astri, jūs ar laivu dodaties jūrā, jūs redzat arī nu, tātad, ūdens analīžu rezultātus laboratorijā strādājāt institūcijā, kas strādā ar ūdens kvalitāti. Pirms mēs runājam par to, kā stāstīt par šiem jautājumiem, kas tad ir tie jautājumi, par ko vajadzētu runāt ar sabiedrību, jo pieminēja, piemēram, zinātniskos pētījumus, zinātne un Sands arī minēja to, ka ir lietas, par ko mums jārunā. Kas tad ir tie jautājumi, par ko mums jārunā ūdens un ūdens piesaistība? Sarņojumu kontekstā. Nu, pirmām kārtām ir jārunā par nu, dabas ieguvumiem, lai cilvēki labāk saprastu, kādēļ mums vajadzētu tur rīkoties tā nekā citādāk vai konkrēti rīkoties ir jārunā tātad par ekosistēmu, ekosistēmām un ekosistēmu pakalpojumiem, kas ir viegli uztveram, nu, zvejošana, piemēram, mēs no, iegūstam zīves no dabas, tādēļ ir svarīgi rūpēties par to, lai dzīves dabā būtu arī pēc 25, 30, 40 gadiem. Un ir arī nu, ekosistēmas tāda pakalpojuma, kas ir varbūt grūtāk saprotam, kā piemēram tātad šī te ūdens filtrēšanās, ka okeāns tātad arī mums dod skābekli, jeb nu, piesaista tātad atmosfērā esošo oglekli. Nu, tā ir ļoti svarīga funkcija, ko okeāns veic nu, mums, nu, varbūt ne tieši mums, visā gadījumā mēs gūstam no tā labumu, ja kaut kas mainās šajā sistēmā, tad vai mainīsies šajā sistēmā, tas padarīs mūsu dzīvi tikai sarežģītāku. Un tie ir tie jautājumi, nu, kuriem noteikti vajadzētu motivēt cilvēks vairāk padomāt par to, ka mums nepieciešam dabu, nevis dabai mēs. Nu, tātad vairāk skatīties kopīgi, tātad uz visu šo kopējo ekosistēmu, dabas sistēmu. Nu, jā, daudz uz mums brauc uz Baltiju garīgu meklējumus un atgriežas un saka, tur priesmīgi tā jūra, es tajā negribēju nepeldēt, nesērfot, negribēju vispār tajā atrasties. Tur plasmas peld, vienkārši uzpeld, jo no Džakartas trauma tiek atnesti tātad uz Baliju pavasarī. Nu, tas mūs ietekmē lielā mērā, kad mēs redzam tātad, ka mēs nevaram nebas pasērfot tādēļ, ka jūrā ir kaut kāda jocīga tārpa, kas pārtiek no plasmas. Cilvēki, kas atgriežoties stāst visu šo stāstu, visi viņiem parasti saka, jā, bet tas taču viss ir savstarpēji saistīts. Mūsu rīcība ir nosaka to, kas notiek dabā. Mums liekas, ka Eiropas Savienībā mums viss kārtībā, mums ir visi standarti normatīvi pieņemti, kur savulaik Bangladešā ir lielie uzņēmumi, kas bezkaunīgi piesārņo apkārtējos ūdeņus. Viss ir savstarpēji saistīts, kā jau Sands teica, un šī te, tātad, visaptverošā pieeja ūdens sistēmām, tas ir svarīgi. Sandi, jūs strādājat nevalstiskajās organizācijās, kas nodarbojas dažādām informācijas kampaņām, ar informācijas kampaņām. Kas tad ir tie veidi, kā runāt par šiem problēmām? Jo, nu, man pieredze liecina, ka, teiksim, tāds biedējošs stāsti par biedējošām negatīvām lietām iebiedēšana īsti nedarbojas. Psiholoģiski cilvēki prāts vienkārši atslēdzās kaut kādā brīdī pie biedēšanas brīdī, tātad, ja mēs runājam par skābajām jūrām, tas izklausās pēc kaut kāds šausmu filmas, ko mēs varētu Netflix redzēt. Un parasti, nu, iedvesmošana darbojas daudz labāk, mudināšana iedarbojas daudz labāk strādājot ar ūdens sistēmu jautājumiem skolās, kā labāk runāt par to, kad runāt par to un kādas arguments izmantot. Tāds ļoti apjomīgs jautājums, patiesībā 50 jautājumi vienā, bet nu, pirmām kārtām ir svarīgi atcerēties to, ka mums ir jāparūpējās par ekosistēmu. Nu, kā tad sastāv ekosistēma? No fizikas, ķīmijas un bioloģiski. Tātad mums ir jābūt izglītotiem šajos jautājumos. Es uzskatu, ka šie priekšmeti ir obligāti jāapgūst visiem skolēniem skolās, lai jāapgūst, lai saprastu procesu, kas notiek dabā ap mums.
Un kā mans tēls mēģina teikt, ja tu neiemācīsies fiziku, tavu dzīvi būs pilna ar brīnumiem un pārsteigumiem. Ja tu zini fiziku, tu daudz labāk izpratīsi apkārtējo pasauli. Maķo ir fiziķis starp citu pēc izglītības, tā kā viņam nav vairs nekāda pārsteiguma dzīve. Dzīve ir garlaicīga. Ja. Bet, ja mēs nopietni runājam, tad daudz dabā notiekošos procesus mēs varam izskaidrot caur vienu no šiem priekšmetiem – ķīmiju, fiziku. Vai kā citādāk, un jums varbūt līdz ar to savs viedoklis, kas ir pamatots uz faktiem, pateicoties šiem priekšmetiem, sukar, ja jums nav šo zināšanu, tad daudzas lietas jūs var vienkārši iegalvot, iestāstīt arī maldinošas lietas, kas patiesībā neatbilst patiesībai. Un, nu, visvairāk man patīk stāstīt par ūdens īpašībām, nu, ka ūdenim, dzeramajam ūdenim, ka mēs varam pārdot, piemēram, tātad ūdeni pudelēs nosaucot to par vegānu ūdeni. No kā tad tas sastāvēs? Vai veģetārais ūdens, piemēram, nu, tas labs joks, vai diētiskais ūdens bez kalorijām, ūdens bez kalorijām, fantastisks marketinga arguments. Nu, smieklīgākais ir šis te atmiņas ūdens noteikti Latvijā atceraties šo te komisko gadījumu, kas viss atcerās īsts brīnums. Ja jūs atceraties, ko es iesākumā teicu, nu, ūdens ir tūkstošiem vai pat vairāk gadus vecs, tā kā tas atcerās arī ūdeju, arī dinozaurus, vai mēs gribam dzert ūdeni, kas atcerās dinozaurus, droši vien, ka nē. Jebkurā gadījumā, ja mēs mēģinām, ja mēs pazīstam šos procesus, esam par tiem mācījušies skolā, būs mums daudz vieglāk arī izskaidrot, kā tas viss darbojās un kas notiek tā tad ūdenī un notek ūdeņiem, ar notek ūdeņiem. Līdz ar to tā metoda, ko mēs izmantojam skolās, ir tāda, ka mēs nu, sniedzam daudz prezentācijas, runājam par daudzām tēmām, apmēram 10 000 skolēns esam izglītojuši par ūdens jautājumiem, ir tīpaši par krānu ūdeni, jo nu mums ir paveicies laikam, mēs esam laimīgākie cilvēki pasaulē, jo mēs varam dzert ūdeni patiešo no krāna, nemaz nav jāpērk ūdens pudelēs. Nu tā tad nav jāgaida 1000 gadu, lai iepildītu to ūdeni pudelēs. Nu jā, es par to biju sagatavojis vesels stāstu, bet to es laikam izlaidīšu šeit. Jebkurā gadījumā, nu, skolās, apmācot skolēns, mēs cīnāmies ar dažādiem aizspriedumiem, ar dažādām klišejām, kas pastāv sabiedrībā, stereotipiem. Un mēs līdz ar to bērniem, kas mācās bioloģiju, fiziku, ķīmiju, mēģinam arī skaidrot, kas notiek ar ūdeni, kā ūdens tātad cirkulē, tātad dabā, un kas notiek ūdens sistēmās, lai viņi saprast pamat lietas par ūdeni un zinātu šo te pamat statistiku. Mēs mēģinam tādā veidā panākt, ka skolēni spēj kritiski, pamatojot uz faktiem, spriest par šiem jautājumiem, ne tikai pēc nostāstiem vai atkārtotiem iegalvotas lietas, bet arī piesaukt zinātnes fakts. Un parasti skolās mēs arī redzam, ka, teiksim, tādi vecāku gadu gājumu cilvēki, varbūt man vecumu cilvēki, vēl joprojām dzīvo pagātnes aizspriedumos un mītos par krānu ūdeni, ka tas ir netīrs, pilns ar chloru, pilns ar citiem sliktiem elementiem, ka to ir jāvar divreiz vai pat trīsreiz līdz pat vārīšanās temperatūrai. Un tas ir tas, kā mēs strādājam ar jauniešiem, iesaistām viņus savās programmās, lai viņi mājās uzdot jautājumus, piemēram, saviem vecām, kāpēc nedzeram ūdeni no krāna, kāpēc mēs tērējam naudu, tātad, ko jūs grūti esat pelnījuši uz ūdens spirkšanu pudelēs. Starp citu, kurš no jums krāna ūdens dzer? Nu, tātad mēs redzam, ka mums te ir, kā saka, entuziasti, ļoti labi informēti entuziasti, un es redzu, ka mums ir gan zinātniski, gan sabiedriski aktīvi cilvēki, kas ir ļoti zinošajos jautājumus, tā kā izskatās, ka viss ir savējie, kā saks, kas orientējās jautājumus. Akal, nepārāk interesanti, bet nu, šeit jau ir, teiksim, nevis diskusija, bet saruna, tas jau tas, ko es teicu. Nu, protams, ka cilvēku biedēšana arī darbojās tomēr pietiekami ietekmīgi, tomēr. Ja jūs parādat, kas notiek ar dabu, ja jūs izdarat tai pāri. Bet, nu, interesantākais stāsts, ja spilgtākais piemērs tātad no darba ar skolēniem ir tāds, ka nevajag tātad šos te papīra dvieļus mest toltē. Vai kāds met papīra dvieļus toltē podā? Kādai to nedrīkst darīt? Nu, cilvēks skatos pēc acīm pie sevis, domā, kāpēc nevar? Tādēļ, ka ja jūs virtuves dvieli iemetat ūdenī, tas savēlkās tātad šajā pikā, un ja ir divi, tad izveidojas divas tādas kā pikas, ja es iem, tad trīs gabaliņas, kas tad tur veidojas sniegavīrs, un ko tad sniegavīrs dara?
sniega virs izkāpja ārā un, protams, ka meklē tos, kas viņu iegrūda toltē. Tas ir tas šausmas, tās tā kā papīra dvieļi, virtuves dvieļi, viņi vienkārši aizsprosto tātad šos te ūdensvadas tādēļ tie nav, jā, tos nedrīkst mēs podā nekādā gadījumā. Nu, tas ir viens piemērs, kā caur kuru mēs skolēniem parādām, ko drīkst, ko nedrīkst darīt nu, ikdienā. Nu, un vēl cita arī piemēra, tātad mēs arī veicam eksperiments, lai parādātu ūdens īpašības, tātad, piemēram, viņi testē krānu ūdeni un vārīt ūdeni, tātad tie ir, kā saka, aklie testi, jeb aklās analīzes. Nu jā, kā jums liekas, vai cilvēks spēj atšķirt krānu ūdeni no ūdens pudelē? Nu, no 1000 eksperimentiem mēs varam droši jums teikt pēc 1000 eksperimentiem, ka cilvēki neatšķir vienu no otru. Nu, ar savu personīgo attieksmi, ar iesaisti, mēs mēģinām arī parādīt cilvēkiem, kā mēs ietekmējam tātad ūdeni. Mēs varam pieņemt lēmumus arī pamatojoties uz faktiem, nevis mītiem un dažādiem nostāstiem. Nu, un pasaule, jūs stāstat arī par to, kā uz planētas tā ūdens aprita darbojās, ka mūsu ūdens nonāk arī okeānā. Nu, mums ir jāsāk pašiem ar sevi, un tas ir pēdējais, ko mēs parasti pārrunājam, ka ir tādas mazas lietas, ko mēs varam mainīt savā ikdienas dzīvē, mājasaimniecībā, kas var ietekmēt kopējo situāciju. Nu, viss ir atkarīgs no tā, kādā mērogā mēs domājam. Mēs varam domāt par Baltijas jūru, varbūt aizdomāties reizēm par okeānu, bet cik tālā nākotnē mēs aizdomājamies par šiem jautājumiem. Tas viss sākās jau mūsu virtuvē patiesībā. Jā, jā, kā jūs teicat, tas ūdens, ko mēs šobrīd dzeram, ir veidojies pirms 1000 gadiem, kas notiks pēc vēl 1000 gadiem, vai cilvēki vispār vēl dzers ūdeni visdrīzāk, ka jā, bet nu, tas noteikti būs attīrīts un redzēsim, kā sabiedrība attīstīsies nākamajos gados. Bet jā, jūs gribējāt vēl kaut ko piedzīt? Nē, atcerīt. Bet nu, jūs arī esat studējis zinātni, jūs strādājat šobrīd kultūras lauciņā, vai jūs uzskatāt, ka caur mākslu mēs arī varam izteiksmīgā veidā skaidrot klimata pārmaiņu jautājumus, ūdens kvalitātes jautājumus, izglītot bērnus skolā un arī caur mākslu, caur šādiem projektiem stāstīt par to, vai varat pieminēt arī kādu mākslinieku, ar kuru jūs personīgi varbūt esat sadarbojuši. Tur, piemēram, arī ir Sandra Lapkovska, kas tajā mākslas darbā tātad šajā video, kas Fēru salās tātad tika filmēts kā piemēra šeit. Bet, nu, jums ir arī šī starptautiskā pieredze. Jā, nu, šis jautājums nu, bija tas, uz ko es jau biju gatavs jau faktiski arī atbildēt, un tas ir lielā mērā saistīts, un arī turpina iesākt to tēmu par NVO darbību un tiem piemēriem, ko viņi dara. Nu, šobrīd mums ir jāmēģina labāk saprast, kā dēļ, piemēram, vietās un valstīs, kurās nu, ir tātad šī te informācija, tai skaitā arī skolēniem, šī informācija ir pieejama, ļoti lēni mainās cilvēku uzvedību. Tā, protams, mainās, bet ja mēs paskatāmies nacionālā līmenī, ja mēs nerunājam par Eiropas valstīm, tad nu, faktiski nu, tās pārmaiņas teiksim, nav tik straujas, kā piemēram zinātnes attīstība un tās secinājumi. Nu, un arī nu, kā sociālo zinātņu pārstāvi, man arī bija ļoti svarīgi arī saprast, kādas ir iniciatīvas, kādas ir, teiksim, tās darbības, kas ļaus panākt būtiskas pārmaiņas, mēs runājam par sabiedrīskajām pārmaiņām, kas ir, teiksim, tie instrumenti, faktori, kas liek sabiedrībai mainīties dziļāks izpratnes virzienā. Mēs secinājam, ka to, protams, varam darīt caur izglītības sistēmu, kur mēs skaidrojam, tātad tas ir pētījums, tātad tā pētījuma rezultāti norāda uz to un to, bet mēs tāpat arī mācāmies no pieredzes. Nu, kā jau jūs iepriekš minējāt, ka par to, kā jūs ar bērniem strādājat, ka jūs liekat viņiem izjust pašiem tātad uz sevis, tātad, kā tas ūdens mūs ietekmē un bez zinātniskiem faktiem, tas ļauj mums arī prātā tātad saprast caur šo te pieredzi daudz precīzāk, par ko ir runa, mēs mācāmies daudz labāk nekā tad, ja mums kaut ko pastāstīja, ja liek iemācīties. Līdz ar to pieredzēšana ir ārkārtīgi svarīga, ja mācīšanās caur pieredzi, tā ir ārkārtīgi svarīga. Un tā mēs to sasaistam ar kādu smieklīgu stāstu, kā piemēram par šo sniegavīru, un tā mēs saprotam, kā mēs ietekmējam apkārtējā pasaulē un mākslā un kultūrā. Līdz ar to šeit arī ir liela loma, ja mēs noskatāmies filmu, izlasam grāmatu vai vērojam kādu gleznu vai vērojam teātru lūgu, mēs arī izbaudām, ja
jeb gūstam baudījumu, mums rodās izjūtas, kas ir saistīts ar mūsu vērtībām, emocijām, vērtību skalu. Un papildinot to ar zinātniskiem faktiem, mēs varam daudz pārliecinošāk runāt ar cilvēkiem, parāk to, ka viņi maina savu uzvedību. Nu, ja viņi nesaprot, tad to ir grūtāk panākt, jo mums ir nepieciešams cilvēki saprast, kas notiek, un paši izietu tam cauri, un tas viņam liks daudz pārliecinošāk saprast, kā pašiem jāmainās. Ir daudz dažādu iniciatīvu, kas ir, kur apvienojas zinātne ar mākslu, mums ir tātad arī fonds starā, tātad, kuriem ir, nu, tātad, ceļojošā izstāde, kas braukā pa dažādām valstīm, tā ir zinātniskā izstāde uz kūģa, tātad viņi veic ne tikai pētījumus, bet arī nu, tātad, dažādas informatīvas pasākumus ar tātad, pieredzes sniegšanu arī skolēniem un dara to Francijas institūta paspārnē, tādēļ esmu arī šeit Latvijā, tādēļ, ka Francijas institūts aktīvi strādā pie cilvēku uzvedības pārmaiņām, tātad caur kultūru un mākslu, arī tā ir skaitā mums, piemēram, ir paredzēta arī izstāde, kas apceļos visu Latviju pašvaldības bibliotēkas, kurās tātad tiek stāstīts par Taras kuģi, tātad šo te ekspedīciju vienu. Mēs tāpat tās arī uzaicinām arī mākslinieks, piemēram, pagājušo mēnesi mēs uzaicinājām franču mākslinieku, kas projektē, nu tātad strādā pie Baltijas jūras tādas skulptūras projekta. Skulptūra ir noklāta ar spoguļiem, ja tas ir spoguls, un viņš tiekās ar dažādām pilsētām ap Baltijas jūru un piedāvā šo skulptūru tātad izvietot ar seju pret jūru šajās pilsētās, jo nu, runa ir par to, kā jūra, tā kā skatoties uz šo te skulptūru, redz sevi, un mēs skatoties tātad šajā skulptūrā redzam sevi ar jūru fonā. Nu, tātad tā ir tā pieredze, caur kur mēs varam parādīt, kā mēs sadzīvojam ar jūru, un tas noteikti mainīs daudz cilvēku priekšstats, un ja nepieciešams vairāk šādas pasākumus organizēt, un nevisos no tiem apvienojās zinātnē ar mākslu, bet dažos tā apvienojās tomēr, un man tie ir īpaši interesanti projekti, jo tur sastopās zināšanas ar kultūras un šo te emocionālo pusi. Kā mums piesaistīt vairāk zinātnieks? Man kā žurnālistei ir ļoti grūti sarunāt intervijas ar zinātniekiem, jo viņiem labāk patīk strādāt laboratorijās, koncentrēties uz savu darbu, un ir grūti viņus pielaust, atnākt uz interviju, bet viņi nāk un paldies viņiem par to, bet kā mēs viņus var pārliecināt vairāk piedalīties dažādās iniciatīvās, jeb nākt uz kaut kādām sanākas vietā, vai zinātnieki varbūt nepatīk mākslu nemaz vai mākslinieki. Nu, tas, protams, ir atkarīgs no paša konkrētā zinātnieka, taču šeit varbūt tas galvenais ir tas, ka lielākā daļa zinātnieku nav gatavi šādiem pasākumiem iebrunāt publiski, nemaz nezinu, kā uzstāties publiski, mums vienkārši nākam un mēģinām stāstīt to savu stāstu, vismaz jaunie zinātnieki, mēs tā pret to attiecamies, mēs vismaz mēģinām to darīt, bet jebkurā gadījumā, nu, augstskolās iespējams mums vajadzētu arī pasniegt, nu, zinātņu studentiem, arī varbūt komunikācijas zinātnes vai kaut kā arī iekļaut kādu komunikāciju kursu, zinātniskās komunikācijas kursu, varbūt kaut kas tāds jau arī notiek kādā no mūsu augstskolām, bet tas noteikti nāk par labu, jo ka es mācījos bioloģiju, man nebija, teiksim, komunikācijas kurs, kur es varētu apmeklēt, man nestāstīja par to, kā runāt par zinātni populārā veidā, ja populāra zinātniskā veidā uzstāties. Tas būtu ļoti vērtīgi. Es satiku kādu meiteni no Austrālijas, un viņa studēja ekoloģiju, un viņai ir ekoloģijas komunikācija kurs. Es ļoti interesi arī tādu noklausītos. Maķo, jums ir komentārs. Jā, es gribēju vienkārši arī padalīties ar vienu no metodiem, nezinu, vai tā ir ieteicama metoda, jebkurā gadījumā viens no piemēriem no Francijas par to, kā sasaistīt tātad šo te sabiedrību izglītības sistēmu, savest kopā ar zinātniekiem. Francijas valdība, pirms man liekas, ka 3 gadiem uzsāka nacionālu programmu, kas tika realizēta augstskolu mērogā, tātad tā saucās zinātne ar un priekš sabiedrības. Un es zinu, ka tātad tā tiek īstenot arī citās vietās, viņam tika piešķirts finansējums. Finansējums ir paredzēts, lai veikt zinātniskos pētījumus sadarbībā ar personisko sadarbību. Tāda kā pētījuma ar līdzdalības elementiem. Jā, tas būtu ļoti vērtīgi, kur cilvēki veic tātad dažādas praktiskās analīzes.
Nu jā, un tā ir labi iespēja arī piesaistīt uzņēmējus, māksliniekus, visus apkārt esošos, kas ir iesaistīti un gatavi piedalīties šo jautājumu risināšanā, un tie parasti ir tātad ekoloģiski jautājumi, tur klimata pārmaiņu kontekstā, piemēram. Bet nu, tātad vietējā mēroga tātad cilvēki sāk sadarboties un tādā veidā daudz pārliecinošāk komunicēt. Tas ir ļoti veiksmīgs piemērs, un caur šo programmu arī mēs esam apmācījuši zinātniekus. Mums bija tur arī doktorantūras studenti, maģistrantūras studenti, ne tikai profesori un pasniedzēji, bet faktiski visi akadēmiskie līmeņi piedalījās šajā programmā. Bet jūs arī pats esat labs paraugs patiesībā. Ir ļoti jocīgi lasīt jūsu autobiogrāfiju, redzot jūsu izglītību fizikā un to, ka jūs strādājat pie klimata jautājumiem, kā jau komunikācijas speciālisti, ka jūs no dažādiem viedokļiem, no dažādu profesiju viedokļu varat starpdisciplināri par to runāt un ar to strādāt. Un tas ir tas, par ko mums vajadzētu aizdomāties šeit Latvijā, ka mums izglītībā tur ir tie priekšmeti un specializācija, bet, piemēram, ASV es pamatā studēju filozofiju, bet man bija arī, piemēram, fizikas priekšmeti, ko varēja apgūt, tātad arī tāpat tās arī zinātņu filozofijas kontekstā bija tāds kurs, tātad mums vajag nebaidīties arī dažādiem zinātniekiem, astrofizikiem ar filozofiem sadarboties un diskutēt par Kantu un citiem līdzīgiem jautājumiem. Man tā bija brīnišķīga pieredze akadēmiskās izglītības kontekstā, kas man bija ļoti noderīga ikdienā. Jā, jūs gribējāt, Sandi, piebilst kaut ko, kā vienmēr, es sapratu. Jā, nu šeit divi aspekti, varbūt, kurus gribēju skart. Nu, mums bija ļoti interesanta pieredze, kad mēs mēģinājām paskaidrot, kādai, jeb noskaidrot, kādai cilvēki nedzer krānu ūdeni un kāda tam ir iemesli. Un viens no iemesliem, kad mēs tā kā salikām visu kopā un mēs veicām tātad starpdisciplināru pētījumu kopā ar antropologiem un mēģinājums saprast, kādēļ cilvēki dzer ūdeni vai nedzer ūdeni. Viens no iemesliem, kādēļ cilvēki nedzer ūdeni, ir tas, ka viņi domā, ka ūdens kvalitāte ir atkarīga no vietas, kur jums tek ūdens pa krānu. Vai jūs, piemēram, dzerat ūdeni no krāna vannas istabā vai virtuvē? Nu, 50 cm attālums tātad starp abiem krāniem ir vienkārši siena starpā. Jā, atvainojiet, mums gan šeit vajag mikrofonu, lai jūs varat dzirdēt. Prieks, ka mums iesaistās arī klausītāji. Es atvainojos, ka jūs pārtrauc, bet man tiešām ir jāprecizē šis jautājums. Atsevišķās vietās ir jāuzmanās. Es esmu no Īrijas un atsevišķās vietās krānu ūdeni nevar dzert no vannas istabas, jo tas ūdens ir stāvējis tātad kaut kādā tvernē, kas atrodas spēniņos kādu ilgāku laiku. Tā kā tie 50 cm var tiešām būt būtiski, tā kā jābūt uzmanīgiem. Nu jā, nu mums Latvijā nav šādu tvērni. Paldies par skaidrojumu. Nu jā, nu bet daudz uzskata, ka, teiksim, krāna atrašanās ietekmē ūdens kvalitāti, piemēram, Rīgas centrā, cilvēki nedzer krānu ūdeni, jo uzskata, ka tas ir piesārņots, tur ir kaut kādas daļiņas putekļi, kur savukārt piepilsētā, Rīgas piepilsētā cilvēki vairāk dzer krānu ūdeni. Tas tāds interesants secinājums, pie kura nonācām. Nu, vēl viena lieta, par ko es gribēju parunāt, ir tā, ka viens no, teiksim, lielākajiem iznīcinājumiem, tātad zinātniekiem ūdens nozarē, ir tas, ka mēs nevaram, mums ir grūti adaptēt starptautisko pētījumu rezultātus vietējiem apstākļiem, jo Google viens no galvenajiem informācijas iegūs avotiem mūsdienās. Es esmu, kā saka, vēl vecāks cilvēks, tātad man ir Hotmail un fax vēl mājās. Tas joks, protams, bet mūsdienās var ieguglēt par jebko patiesībā, bet ir jāsapēja orientēties šajā informācijā no vietējā viedokļa. Nu, piemēram, ja mēs taupam ūdeni Latvijā, vai tas kaut kā ietekmē ūdens pieejamību Afrikā? Nu, ne šobrīd, ne pēc desmit, ne pēc miljonu gadu, tas nekādīgi neietekmē to ūdens apjomu, kas ir pieejams Āfrikā. Tādēļ ūdens taupīšanai Latvijā nu, nav jēgas, nu, tā nav problēma, par ko vajadzētu uztraukties. Ja jūs esat ūdens inženieris un paskatieties uz šo problēmu no savu profesionālā viedokļa, ūdens taupīšana mājasaimniecībā rada problēmas no patēriņa viedokļa. Jo mazāk ūdeni jūs patērējat, jo ūdenim ir nepieciešams ilgāks laiks, lai nokļūtu no ūdens avota jeb attīrīšanas ietaisēm līdz jūsu mājasaimniecībai.
attiecībai. Kas notiek caurulēs? Nu, kas slikts jau tur, protams, nenotiek, bet ja tas, piemēram, atnāk līdz jūsu maisaimniecībai, paņem divas dienas šajās caurulēs stāv, vienkārši vai plus pavisam lēni, tur mainās ūdens mikrobioloģija un sastāvs īpašības, garša var mainīties, pasliktināties, piemēram, kamēr viņš nostāv tajās caurulēs. Citiem vārdiem sakot, taupot ūdeni, mēs varam, protams, ietaupīt līdzekļus, taču radām paaugstinātus riskus sev. Līdz ar to ir jāsaprot, kā starptautiskās zināšanas attiecās uz vietējo mērogu. Mēs, protams, varam taupīt ūdeni Dienvidu Eiropā, tātad Francijā, Itālijā, bet Latvijā, ja mēs taupam šo te ūdeni, ja netecinam to, tad mums radīsies milz problēmas ilgtermiņā mājasaimniecībā ar ūdens kvalitāti. Tā kā ir jāsaprot, kā starptautiskās jeb Google zināšanas attiecās uz mūsu vietējo situāciju specifiku šeit. Jā, paldies, ka pieminējāt arī Āfrikas šo te tēmu, tā ir nākamā tēma, kam gribēju pievērsties tātad šim te planetārajam mērogam, jeb globālajam mērogam un sociālajam aspektiem. Mums nav ūdens problēma šeit, bet nu, dienvidos, tātad dienvidu zemeslodē tā ir problēma un arī sievietēm ūdens pieejamība ir ārkārtīgi svarīga. Nu, viņām ir jāmeklē ūdens avoti un ģimene ir atkarīga dzeršanas, ūdens gatavošanas un sanitāru higienas iemeslu dēļ. Viņas ir gatavs stundām stāvēt rindās pēc ūdens un gars kilometrus nostaigāt, lai iegūtu ūdeni. Un šodien, starp citu, arī sievietes 200, šobrīd sievietes tātad 200 miljonu stundu ir pavadījušas dienvidu zemeslodē meklējot ūdeni. Astra, jūs kā zinātniece un aktīvu sabiedrības pārstāvi, vai jums liekas, kā, teiksim, globāls iniciatīvs varētu ietekmēt šos ūdens jautājumus globāli? Tas ir sarežģīts jautājums. Mēs, par cik pārstāvam ziemeļu zemeslodu, mēs nevaram pilnībā izprast tās problēmas, ar ko sastopās otra zemeslodas puse, un tās mums mazāk skaidrs, jo kā šķiet pārāk tālu prom. Jā, nu tiešām šī te vidas, jeb ekoloģiskā nevienlīdzība ir tiešām kaut kas, ar ko mēs sastopamies arī klimata pārmaiņu kontekstā, jo klimata pārmaiņas nenotiek vienādā tempā uz visas planētas un vairāk no klimata pārmaiņām cieš dienvidu zemesloda, pat neskatoties uz to, ka viņi nav īsti atbildīgi par klimata pārmaiņām un CO2 palielināšanos atmosfērā. Nu, neskatoties uz to, mums ir jāsaprot, ka viņi atrodas šajā situācijā. Jāatcerās tas, ja mēs runājam par politiku, šeit nāk prātā šī te CO2, tātad kvotas sistēma, nu kvotas tika izgudrotas ar, kā saka, labu ziņu, izdomāts ar labu ziņu, taču šādu kvotu iegumu vairāk izjūtām ir ziemeļu puslodē, kur savukārt dienvidu puslodē, teiksim, šī sistēma, kvotu sistēma rada tikai problēmas. Nu, piemēram, uzņēmums tātad, kas atrodas ziemeļu puslodē, ja tas grib, nu, panākt to, ka tam ir CO2 piesārņojums nulle, viņi attiecīgi tātad šo te CO2 apjomu, ko paši nevar samazināt, kompensē ar to, ka nopērk vietējo zemi, tātad lauksaimniecības zemi, nu, tātad sastādot mežus un līdz ar to liedzot vietējiem iedzīvotājiem nodarboties ar ekonomiskajām darbībām, lai samazinātu savu CO2 radīto apjomu. Un parasti jau tiem vietējiem neviens neko nejautā. Bieži vien šādi labi domāti nodomi, nu, kaitē arī vietējiem. Un šeit gribētu arī minēt līdzīgi piemēru attiecībā uz okeāniem. Es gribētu arī uzsvert to, ka sieviešu arī iesaistīšana tai saucamajā zilajā ekonomikā, zilā ekonomika, starp citu ir nosaka, kas ļoti strauji attīstās, nu tā tad runa ir par okeāna resursu izmantošanu komerciālos nolaukos. Sievietes ir līdz ar to šīs te zilās ekonomikas, kā saka, avangardā un rūpējās par jūras resursiem un to ekonomisko izmantojumu, līdz ar to tā zilā ekonomika ir faktiski devusi ļoti lielas iespējas sievietēm, ne tikai nodarbinātības ziņā, bet arī nu, tajā, kā tiek organizētas sektora darbība kopumā, un es domāju, ka tas nesīs tikai daudz iegūmu sievietēm kopumā. Maķē, jūs kā ārzemnieks,
Vai jūs uzskatāt, ka mēs... Zilā ekonomika, vai varat paskaidrot, kas tas ir? Jā, nu zilā ekonomika patiesībā ir, nu tā tad, ekosistēmu, pakalpojumu, izmantošana, lai nonāktu pie komercializācijas projektiem, kas nekaitē vidē. Nu, piemēram, tātad dažādas zivjaudzēšanas fermas vai makrobioloģijas vai makro aļģu tātad fermas, kurās tiek aļģas audzētas, lai iegūtu biomasu un izvadītu slāpekli un fosforu no ūdens. Nu, teiksim, tas ir viens no veidiem, kā cīnīties ar eitrifikāciju. Nu, un tāpat tās ir arī un tāpat tās arī molusku fermas, tātad, jo moluski tātad filtrē šo te ūdeni un faktiski kalpo kā tādu ūdens filtri un to biomasu mēs varam pēc tam arī vēl savākt un izmantot arī ilgtspējīgā veidā citiem mērķiem, palīdzot gan vidēji, gan arī nu, gūstot tātad tīri komerciāls iegūmus, ko mēs varam izmērīt arī nu, tātad finansiālā izteiksmē. Ja mēs paskatāmies uz latviešiem, uz mums, vai mēs pietiekam rūpējamies par šādu ekoloģisko līdztiesību? Es saprotu, ka Francijā par to tiek daudz runāts, par klimata līdztiesību, līdztiesības jautājumiem. No Francijas viedokļa vai jums šķiet, ka mēs pietiekam daudz uztraucamies par to šeit Latvijā un vai esam iesaistīti šajos procesos. No Astra teica, nu bieži vien ir grūti pat apjaust šos te jautājumus, kas piemēram ar korāļa rifiem ir saistīti, ja mēs atrodamies pārāk tālu un arī pārāk vai izprotam, kādā situācijā atrodas sievietes Afrikā un Francija savukārt ir iesaistīti šajās programmās un iniciatīvās un tāpat tās arī strādā ar skolām, kur mums tās skolu programmas tikai nesen sākušās. Kāds jūs viedoklis par šiem jautājumiem attiecībā uz Latviju? Man liekas, ka mēs visi pakāpeniski mācāmies to, kā to darīt. Nu, Francija, protams, ir vēsturiski strādājusi aktīvi, bijusi saistīta arī ar dienvidu puslodu. Un visam kļūstot arī globālākam, arī mēs mācāmies no citām valstīm, kas arī ir pārstāvēt šajos reģionos. Tā kā šeit runa ir par tādu kā papildinošo efektu, nevis, teiksim, kaut kādu konkurenci vai kaut kādiem salīdzinojumiem. Nu, klimata līdztiesība un visi šie sociālās līdztiesības aspekti klimata kontekstā tiek arvien aktīvāk diskutēti gan nacionālā līmenī, gan Eiropas Savienības mērogā, tāpat tās arī ANO kontekstā, apvienoto nāciju kontekstā arī par tiem tiek arvien aktīvāk diskutēts. Nu, arī no zinātnieku starpā par to tiek aktīvāk diskutēts. Zinātnieki, kas nodarbojās ar klimata jautājumiem, nu, daudzus gads bija iesaistīti tikai pētījumu un sociālās zinātnes tikai runāja par rezultātiem un secinājumiem, bet nu, savā starpā tātad dažādi zinātņi pārstāvi savā starpā tik intensīvi nekomunicēja, bet nu, jau pēdējos pāris gadus, tiksim kādus desmit, jau mēs varam vairāk runāt tātad par to, ka mēs iesaistām arī citus zinātniekus sarunās par planētu, planētas nākotni, tātad varbūt zināt arī Donets tātad šo te teoriju, tātad, kur skatās tātad uz dažādiem vidas jautājumiem sasaistē ar, piemēram, nabadzību, nodarbinātību, tā kā, nu, ne tikai politiskā līmenī tiek par to diskutēts, nu, politika, protams, ar šiem jautājumiem intensīvi strādā, bet arī zinātniskajās aprindās par to tiek domāts daudz, lai sasaistīt klimata aspektus ar sociālajiem aspektiem, ar sabiedrībā notiekošo. Tāpat tās arī starptautiskā mērogā, nu, tātad, kā jau teicu, šīs diskusijas notiek, man liekas, ka lielākais panākums, teiksim, attiecībā uz ilgspējīgas attīstības mērķiem ANO, tātad mēs varam redzēt, ka tātad šī te sociālā līdztiesība ir pilnībā tātad iestrādāt šajos strateģiskajos mērķos un stratēģijā kopumā arī attiecībā uz okeāniem, bioloģisko daudzveidību un citām tēmām. Jā, nu, tā ir vērtīga informācija, man liekas, daudzas organizācijas Latvijā arī izstrādājot projekts, tātad vietējos starptautiskos arī to ņem vērā un vadās pēc tā. Es gribēju varbūt nedaudz vienkāršot to stāstu par klimatu un pieminēt tādu saprotamāku piemēru varbūt. Ja mēs runājam par ūdens patēriņu ikdienā, cik daudz ūdens mēs katrs patērējam, tātad apmēram 100 litru dienā tātad vidēji. Afrikā savukārt valsts... Mēdz būt valstis, kur cilvēku patērē mazāk par 5 litriem ūdens dienā gar higiēnas vajadzībām, dzeršanai, ēdienu gatavošanai, visam savām vajadzībām. Un Latvijā
Nu, mēs saņemam ūdeni pa caurulēm 600 km, tātad caurulvadu garums Latvijā ir, pa kur tiek vadīts ūdens uz krānu līdz krānam. Afrikā, es nezinu, kā to īsti sauc, bet nu, tas ļaunums ir tas, ka viņiem nav caurulvadu. Sievietes kalpo kā caurulvadi, ja piegādā to ūdeni, viņiem ir nepieciešama vesela diena, lai aizietu līdz ūdens ķermenim objektam un tātad paņemtu tātad pāris litru ūdens un atnest uz mājām. Tā, tas notiek vēl joprojām mūsdienās Āfrikā. Bet nu, mēs kaut kā, nu, tā kā ignorējam, ja reti, kad pamanām šo te faktu ikdienā. Bet tas ir tas, kas mums jāskaidroja cilvēkiem, ka mēs dzīvojam šīs brīnišķīgās planētas, taču šīs pašas planētas ir vietas, kur ūdens nav pieejams, kvalitatīvs ūdens. Un tāpat jāatcerās arī, ka katram trešajam planētas iedzīvotājiem nav piekļuvs ūdenim, nav iespējas dzīvot pārliecībā par to, ka viņi varēs izdzīvot tādēļ, ka viņiem būs tīrs ūdens. Viņi nezin, vai, piemēram, iedzerot to ūdeni, viņiem sāpēs vēders, sāpēs galva, vai viņi vispār no rīta pamodīsies. Tā kā mēs esam absolūti privileģētā situācijā šeit Latvijā. Mums tas, kas notiek Āfrikā, nemaz tā tiešā veidā neskar. Mēs par to vispār reti, kad aizdomājamies šeit Eiropā, piemēram. Jā, bet no arī mūsu rīcība tā tad arī noved pie atmežošanās, tāpat tās arī pie temperatūras paaugstināšanās, daļa automašīnām, lidmašīnām. Nu, mums ir arī jāsaprot, tātad, ka tas liek Āfrikā sievietēm pat mērot lielāku attālumu, lai nokļūtu vispār līdz ūdeni. Bet, Maķu, jums bija komentārs. Nu, es gribēju pakomentēt to, ko teica tikko Sands, tātad tā ir tātad tā tendence, ko mēs esam novērojuši, un arī, nu, teiksim, tas, kā mēs apgūstam informāciju, arī ir svarīgi. Tātad, nu, šajā dialogā, kas notiek pasaules mērogā, ir svarīgi, tātad, nevis runāt par to, ka mēs zinām, kas jums ir nepieciešams, mēs zinām, drīzāk uz to, ka mēs atbalstām vietējās iniciatīvas, nu, jau daudzus gadus Francija jau mēģina arī šādā veidā strādāt, tātad caur savām attīstības stratēģijām mēs mēģinām atbalstīt vietējos nevalstiskās organizācijas institūcijas, jo viņi jau ir tie, ka, nu, ja mēs, protams, paprast, tad mēs varam arī viņam nodrošināt eksperts, bet viņi jau ir tie, kas uzņemās iniciatīvu un atbild par to realizāciju, jo viņi jau zina, kādas ir vietējās vajadzības, kā visprecīzāk tās apmierināt konkrētajā vietā. Tas ir ārkārtīgi svarīgi. Visā šajā stāstā jeb sarunā tātad par šiem jautājumiem. Nu, tātad šai sarunai vairāk jānotiek horizontālā veidā, nevis vertikālā veidā. Tātad, nu, tā, nevis tā šajā, tā kā tas ir tajā ziemeļdienvidu dialogā. Nu jā, mēs par to arī tikai tagad uzzinām Latvijā. Nu, jūs esat arī Ukrainai palīdzējuši arī tātad ar dažādām ūdens apgādes ieteisēm, dažādām organizācijām. Nu, mēs jau labāk izprotam tīri dzeramā ūdens nozīme tikai īpašās krīzēs, jo Ukrainā, piemēram, pēc iebrukuma nebija pieejams tīrs ūdens. Un, nu, nāca šī atskars par to, cik svarīgi ir, lai ikdienā mums būtu pieejams tīrs dzeramais ūdens. Jā, nu tā tas tiešām arī ir. Jā, nu mēs, diemžēl, nevaram izvairīties no vienas lietas dzīvē. Tas ir 3-3 likums, tā saucamais, vai zināt. Mēs varam izdzīvot 3 minūtes bez gaisa, 3 dienas bez ūdens un 3 nedēļas bez pārtikas. Pavisam vienkārši formula. Ūdens ir otra svarīgākā lieta, kas mums ir nepieciešama, bez kuras mēs nevaram izdzīvot kā cilvēcisks būdens. Viena no lietām, par ko mēs ikdienā varbūt neaizdomājamies, jo mēs esam tik izlutināti un dzīvojam tik drošā vietā uz planētas, ka mums visur ir pieejams ūdens. Mēs nedrīkstam aizmirst to, ko Benjamins Franklins savu laiku ir teicis. Jūs saprotat ūdens vērtību un nozīmi tikai tad, kad izžūst aka. Un tā ir tā situācija, kurā mēs negribētu nonākt un nenonāksim varbūt Latvijā, bet nu, Ukrainā šāda situācija, diemžēl, izveidojās. Un vēl joprojām tā situācija ir tāda, ka ir sabombardētas daudzas attīrīšanas ietaisas un akas ir sabombardētas arī un cilvēki līdz ar to. Nu, tiem ir jāiziet cauri lielām briesmām, lai iegūtu ūdeni, jo bez ūdens nav iespējams izdzīvot. Un tāpat tās arī reizēm viņi tātad
arī nu, vāra, tātad pēļķēs, nevis ezeros atrodamo ūdeni, un arī, man liekas, no radiatoriem arī notecina ūdeni, tātad ūdeni, kas ir atrodams tātad šajos te radiatoros, ar ko mēs apsildām māju, tātad viņi arī nolaidīja no radiatoriem ūdeni, tātad un, uzvār to, lai varētu dzert, un tie tie gadījumi, kad mēs saprotam, cik svarīgs mums visiem ir ūdens, un mēs tāpat tās arī Latvijā, runājot ar skolēniem skolās un dažādās informatīvās sabiedriskajās kampaņās, mēs arī mēģinām mainīt cilvēku domāšanas veidu, nu, pārliecināt viņus, ka mazāk vajag domāt par to, ko mēs gribam, bet vairāk domāt par to, ko mēs gribam. Mēs gribam jaunu suni, jaunu televizoru, jaunu sievu, visam vajag naudu un kur atrast naudu priekš jaunu telefonu kaķu un visām pārējām mūsu iegribām. Bet, kad mums jāmaksā par ūdeni, mēs minstināmies. Mēs vienmēr sakam, ka ūdens cenas ir paaugstu, maksā pārāk dar, izņemot ūdeni, kas pildīts pudelēs. Un atmiņas ūdeni, protams. Līdz ar to nu, mums ir jāmaina attieksme. Un vairāk jākoncentrējās uz lietām, kas mums ir nepieciešams, nevis ko mēs gribam. Mēs, vēl viens piemērs, mēs esam vidēji gatavi tērēt 25 eiro mēnesī uz kaķa smiltiņām, tātad priekš mūsu kaķiem, lai viņi varētu iet nokārtoties. Cik mēs vidēji tērējam uz ceramo ūdeni Latvijā, kā jums šķiet? Mēnesī. Nu, vidēji tie ir 20 eiro uz vienu mājasainiecību mēnesī. Tā kā iedomājieties, jūs kaķis ir dārgāks tikai jūs ūdens. Nu, nemaz neierēķinot tātad pārtiku, kas vēl tur simtiem eiro pieliktu klāt. Nu, nav jau jautājumi par to, ka kaķiem vajag smiltiņas, bet vai mums ir nepieciešams ūdens? Protams. Tā kā mums ir jādomā nu, šādos jēdzienos, jeb šādās kategorijās, ja mēs runājam par savu izdzīvošanu. Ūdens ir ārkārtīgi svarīgs, tāpēc mums ir ārkārtīgi rūpīgi jāpieiet ūdenim, un arī naudai ir nepieciešams arī nu, tātad cirkulēt šajā sektorā, lai ūdens mums būtu pieejams ne tikai šodien, bet arī pēc 10-20 gadiem, un Ukrainā viņi nonāca šajā nu, ļoti skumjajā situācijā, līdz viņi atskārta šo faktu, un tagad mēs mācamies no viņa pieredzes, un mācoties no viņa pieredzes, tad arī mēģinām, saka, rīkoties proaktīvi. Nu, tātad mēs esam gatavi, ka es skatos, ka mums klausītāji arī sačukstās un noteikti ir radušies arī kādi jautājumi un komentāri. Mums ir arī mikrofons, lai jūs varētu sadzirdēt un iztulkot. Jā, protams, arī iepazīstiniet lūdzu ar sevi. Mums ir mikrofons tur priekšpusē lūdzu un iepazīstināt ar sevi un tad varēsiet izteikt. Tātad Francijas vēstnieks Latvijā. Man ir jautājums, un nu, neglūši komentārs, bet informācija, ko gribēju sniegt, ja ļausiet. Šobrīd nedaudz bažas rada tas, ka mēs runājam daudz par okeāniem, strateģiskajiem objektiem, militāro mobilitāti, kritisko infrastruktūru un arī jauniem okeānu izmantošanas veidiem, kas varbūt nesaskan ar vīdes aizsardzības prioritātēm. Un mērķiem. Vai jūs kā zinātnieks saredzat kaut kādus riskus tam, ka ģeopolitiski varētu ietekmēt okeānus un līdz ar to varbūt novirzīt mūs no vides prioritātēm, no šī brīža kritiskās situācijas risināšana ar skābumu līmeņu palielināšanos un jo, piemēram, šeit Baltijas valstīs mums vairāk rūpējamies par tātad dažādām cauruļvadiem, kas tiek gultnē ielikti tātad gāzei un internetam un mazāk rūpējamies par ekoloģiju un vidi. Un vēl viena lieta, nevajadzēja dot droši vien man mikrofonu, bet gribēju jūs informēt tātad par jautājumiem, kas man šķiet interesanti, nu tātad par šiem emocionālajiem eksperimentiem, par eksperimentiem tātad attiecībā uz ūdeni. Gribēju šai sakarā arī informēt jūs par to, ka Barbaras Gailes brīnišķīgi izstāde šobrīd ir pieejama Jūrmalā Dubultu dzelzceļa stācijā, tā saucās ūdens. Un tur ir, nu, teiksim, no tāda emocionāla skatpunkta tādā ļoti pārdomātā veidā ir parādīts šis jautājums ar brīnišķīgām krāsām, ar krāsu gammu, ārkārtīgi iespaidīga izklaide. Pirms dodaties peldēties jūrā, jā, Dubultu stacijā varat pa brīvu apskatīt šo izstādi. Un jā, nu, par cik Astra paķēri, te mikrofonu pirmajai, tad arī dosim vārdu. Jā, paldies par to. Ka uzdevāt jautājumu un izteicāt tātad savas bažas, es piekrītu jūsu bažām, jo tiem žēl politiķiem ir
kā alaži vienmēr parādās citas prioritātes, tad es gribētu tiešām aicināt cilvēkus, kas izprotu šos ekoloģijas jautājumus un rūpējās par vīdi, aktīvāk iesaistīties politikā, izmantot iespējas arī politiskā līmenī ietekmēt, lobēt šos jautājumus, atgādinot par šo jautājumu būtiskumu. Paldies, Sandi, lūdzu. Ja mēs runājam par prioritātēm, tad, protams, mums vajadzētu šeit domāt par daudz dažādiem jautājumiem, bet, nu, kā jau jūs varbūt sadzirdējāt, tad es esmu ne tikai zinātnieks, bet arī inženieris, tad es uztraucos arī par daudziem praktiskiem jautājumiem. Es strādāju arī tāpatās arī Eiropas asociācijā, ūdens ķermeņa, ja būtens apgādes asociācijā, kad mēs, piemēram, Eiropā strādājam pie jaunas regulas notekūdeņa atterīšanai, jeb novadīšanai, man šķita, ka mēs nedaudz mēlojam sev, jo mums likās, ka viss tas, kas uzrakstīts uz papīra, tiešām arī pastāv un ir daudz piemēru, daudzās valstīs nevienu vārdā nesaukšu, kur tiek sniegt informācija, jeb statistika, kas atbilst visiem standartiem un prasībām, ko mēs prasam, bet vai tie tiešām tātad ļauj panākt pārmaiņas ekoloģijā. Kad mēs runājam par cipariem pie viena galda, tad mums ir daudz labāks priekšstats par to, kas notiek dažādās valstīs. Nu, mums nevajadzētu ignorēt, nu, teiksim, to, ka mēs daudzos pasākumos nesasniegam tik labus rezultātus, kā vajadzētu, un ka mums vajadzētu tomēr būt ambiciozākiem, ja mēs runājam par mērķiem, ko mēs izvirzām sev. Nu, pirmkārt, mums ir jābūt godīgiem, tad mēs varēsim panākt to, ka notiek uzlabojumi šajos pamatjautājumos, tad jau mēs varēsim arī domāt plašāk, lai parūpētos kopumā par planētu un sabiedrību. Jā, un es dzirdēju arī, ka Liepāja tātad ir pilsēta, starp citu, no kur Sands arī nāk, kas būs Eiropas kultūras galvas pilsēta 2027. Gadā, un viņiem plānos ir neskaitām pasākumi, kas saistīti ar ūdeni, Baltijas jūru, kur viņi arī ir uzrunājuši zinātniekus un politiķus un aicinājuši tātad organizēt pasākumus arī taiskaitā arī sabiedrības interesēs, tātad apskatot dažādas globālas problēmas caur tiem. Es domāju, tas būs brīnišķīgs piemērs arī pie Jūras pilsēta 27. Gadā būs Eiropas kultūras galvaspilsēta. Un latviešiem ir arī tāds teiciens, starp citu, ar ko sākās kultūra? Ar tualeti, protams. Kultūra sākās ar tualeti, un tas ir ļoti populārs teiciens Latvijā. Un tas tiešām ir arī fakts, jo tā ir vieta, kur jūs esat viens ar sevi, jūs darat savu darīšanu, tā kā jūs to mākat, saprotat un jūtat. Nu, tā ir vieta, kur jūs radat kultūru, kur jūs esat savā kultūrā viens pats, un tas nav joks, un tiešām kultūra sākās ar mazmājiņu, kā bieži mēdz teikt. Jā, es gribēju arī pieminēt, kā jau jūs pareizi norādījāt, teiksim, Liepājā, Eiropas kultūras galvaspilsētas programmas ietvaros 27. Gadā būs daudz interesanti pasakumi. Un atgriežoties pie jautājuma, ko jūs man uzdevāt, nu tas ir arī tāds labs brīdis, ja bija labi iespēja runāt par šiem jautājumiem, aktualizēt tos, un arī es esmu bijis iesaistīts Eiropas kultūras galvaspilsētas projektos, un es zinu, kādēļ tātad šī programma ir tik veiksmīga, kādēļ tā ir svarīga. Nu, runa ir tātad par vairākām galvaspilsētām, mēs arī ar tām runājam arī par iespējumu savadarbību, tā ir kultūras galvaspilsēta, bet tas jau neizslēdz zinātni, sabiedrībai aktuāls tēmas, mākslu un tā tālāk, tā ir, protams, dažādas mākslas izpausmes un veids, manuprāt, nu, tas ir tā kultūras galvaspilsētas programma ir tā, kur varam apvienot daudz dažādas tēmas. Mums ir laiks pēdējiem komentāram jeb jautājumam, ja kāds ir pietiekami drosmīgs uzdot, jums arī mikrofons ap citu jau rokās ir. Sveicināt man sauc Ģirds, es pārstāvu veselības aprūpes nozari. Bet es uzskatu, ka nu, šeit ir kāds ļoti svarīgs aspekts. Ja mēs runājam par ne tikai ūdeni, bet dabu kopumā tādā planetārā mērogā, nu mēs vēl joprojām sabiedrībā uzskatām, ka mums pienākas viss, ko mēs vēlamies. Un tas ir lielā mērā tomēr skaidrojums ar kapitalistisko kultūru, jeb iekārtu, bet jebkurā gadījumā mēs dzīvojam mūsdienās sabiedrībā, kurā nu, sabiedrība virs kapitālisms, ekonomika virs kapitālisms, mūsu iegribas nevis mūsu vajadzības, un mums līdz ar to ir jāmaina tiešām veids, kā mēs pret to attiecamies un kā mēs par to domājam. Un tas bija tas interesantākais arī Covid laikā, starp citu. Nu, tas, ka
zinātne, zinātniski fakti un zinātniskā informācija. Nu, faktiski ar lielām grūtībām nonāca līdz sabiedrības, līdz iedzīvotāju prātiem. Un, ja mēs runājam piemēram par bērniem, es nezinu, cik lielā mērā skolas, ja izglītības sistēma spēj sniegt, tātad šo te zinātnisko informāciju sasniegt bērnu prāts, jo viņi dzīvo TikTokā, YouTubeā un YouTube šortos, jeb īsajos video, un tā informācija līdz viņiem nemaz neizlaužās un tā informācija, ko viņi saņem, ir pamatā tomēr balstīta uz to, ko viņi grib redzēt, nevis uz to, kas viņiem būtu jāredz, teiksim, ja vajadzīgs. Paldies par jūsu viedokli. Sandim, protams, ir arī daudz dažādu pasākumu. Arī taiskaitā TikTokā, tā tad, ja nu kas, lai sasniegt arī jaunos prātus. Bet atgriežoties pie mana vācu skolotājas, piemēram, kur, piemēram, Vācijā pēkšņi tātad vācu skolotāji prasīja par to mazgāšanas līdzekļu trauku mazgāšanā, un tas pēkšņi liekams atskārt, kā tas viss sasaucās kopā, un arī ar jauniešiem tas, ko es esmu pamanījis, ir tas, ka viņus tik daudz neinteresē tā materiālā pasaule, kā mūs, piemēram, 90. Dzimušos, kas gribēja, lai mums būtu visādas mantas, un tā mēs sajūtām savu piederību sabiedrību, tas nav tas zinātnes fakts, bet jā, nu es gribēju arī varbūt pakomentēt šo jautājumu. Nu, kapitālisms, protams, ir visu lietu virzītājs, tas, tā, par to nav šaubas. Mums, piemēram, Eiropā arī notiek diskusijas par notekūdeņu direktīvu. Mēs konstatējam, ka sabiedrība ir gatava tātad maksāt tātad arī par jaunām ūdens attīrīšanas tehnoloģijām, lai tiktu nu, tātad, no ūdens izvadītas visas sliktās lietas, kā, piemēram, plasmas daļiņas un farmācijas produktu atlikumi. Ir gatavi maksāt miljārdiem eiro, bet nav gatavi tātad atteikties no tiem ikdienā. Nu, piemēram, fosfors, tātad veļas mazgāšanas mašīnās vai trauku mazgāšanas mašīnās, vai, piemēram, zāles, tātad, jeb farmaceitiskie preparāti un to patēriņš, kas būtu jāsamazina. Cilvēki nav gatavi personīgu atbildību uzņemties, viņi ir gatavi maksāt, lai kaut kāds lielais uzņēmums, nu, tātad saražotās zāles un pēc tam notek ūdeņu, tirišanas iekārts attīra to ūdenu, un jums jāmaina šāda attieksme, jeb domāšana, šāda attieksme, pieeja pret šiem jautājumiem. Nevajag uzskatīt, ka notekūdeņa attīrīšanas sistēmas ir pēdējais filtrs starp mums un okeānu. Ir jāsaprot, ka mēs arī ietekmējam okeāna ekoloģiju un veselību ar savu darbību, un tas prasa milzīgas attieksmes pārmaiņas. Jā, es varu tikai piekrist tikko teiktajam. Un, kapitālismu jautājums, ja mēs paskatāmies un ja mēs parunājam ar ekonomistiem, ja paskatāmies uz ekonomistu veiktajiem pētījumiem, tas, ko mēs varam redzēt, ir tas, ka pat ekonomikas, kas ir vairāk uz kapitālismu vērsts, tomēr arī strādā pie risinājumiem, kas ir nepieciešami visos minētajos jautājumos jeb jomās. Nu, jautājums ir, kas ir pirms šīta kapitālismu vārda, jeb kas notiek pirms šīta kapitālismu, jo pretējā gadījumā mēs mēģināsim mainīt rezultātus, nesaprotot, kāpēc mēs to vispār darām. Šeit runa ir par sistemātiskumu domāšanā, nevis par tātad šiem te rezultātiem, ko mēs mēlamies sasniegt, lai mēs labāk saprastu, kāpēc mēs to darām, kādu vērtību vārdā. Kādēļ mums ir nepieciešams to saprast un citiem saprast un citus informēt, jo tas jau lielā mērā noteikts arī uz kuriem mēs virzīsim no ekonomiskā un sabiedrības attīstības viedokļa. Tāpat ir arī ļoti plašs darbs jāveic taiskaitā arī, piemēram, nu, tātad, kopā ar valsts iestādēm par to, ka ir, nu, arī viņiem jāiesaistās. Nu, mēs nevaram daļu no sabiedrības vienkārši istumt un teikt, jo valsts pārvalde, jūs esat tie slikti, ja mēs esam tie labie, un tad mēs runāsim tikai ar labajiem. Bet ir jābūt dialogam ar visām iesaistītajām pusēm, kas ir atbildīgas par šiem jautājumiem. Tikai caur dialogu mēs kopīgi varam atrast risinājumus, kas var tikt pakāpeniski realizēt. Par izglītību runājot, otra lieta, ko gribēju uzsvērt, ir tas, ka nu, izglītības sistēma, tā ir milzīga ietekme uz jauniešu prātiem. Līdz ar to jautājums mūsdienās ir, kā ar visu to digitalizāciju mums pielāgoties izglītības sistēmai. Kā jāpielāgo izglītības sistēmai. Es zinu, ka valsts institūcijas un ministrijas, es zinu arī Francijā, ļoti aktīvi domā pie tā, ka mēs ir jāmaina veids, kā mēs no tā tad mācam bērnus un sniedzam viņiem zināšanas un informāciju, lai no, viņi vēlētos arī no, tiešām ietekmēt apkārtējo vidi, jo tiešām izglītības sistēma lielā mērā nosaka to, kā darbojas izglītības sistēma un kā cilvēki izglītojas.
Nu jā, nu mēs jau principā tagad jau esam iekāpuši nedaudz citā lauciņā par kapitālismu un ekoloģiju, ko noteikti vajadzētu runāt šajā teltī. Bet, nu, principā mums jau ir jānopaļojās ar diskusiju, bet varbūt jūs varētu, teiksim, īsos vārdos 30 sekundēs pateikt, kas ir varbūt tie galvenie ieteikumi no jūsu puses, ja mēs runājam par okeānu ekoloģijas uzlabošanu. Sāksim ar jums, Sandi. Pirmām kārtām tolet nav miskaste, punkts. Nemetiet toaletē visu, jeb nemetiet podā visu, kas jums nav vajadzīgs. Izņemot, protams, ķermeņa izvadītās lietas. Neko, ne atkritums, ne mīzes no virtuves. Toaletē paredzēt tikai cilvēku, kā saka, ķermeņa šķidruma izvadīšanai. Iesaistīties vietējos iniciatīvās uzkopšanas talkās kopā ar bērniem, iesaistīt bērnus šajā vides uzkopšanā, jo zinātnē jau ir nepieciešams, lai jauni prāti izaugt par zinātniekiem, veci cilvēki jau ir noguruši no šo problēmu cilāšanas. Un varbūt arī vajag aktīvāk iesaistīties arī politikā. Nu, vajadzētu aicināt arī cilvēks iesaistīties aktīvāk politikā. Bet ja, nu, līdzīgi kā tikko jau teikt, nu, man viens no galvenajiem principiem ir atbildības uzņemšanās. Nu, līdzīgi kā tā saruna, kas mums tikko noritēja, nu, ir jājūt savu līdzatbildību, un tad tu būs apņēmības pilns arī piedalīties risināšanā, priekš tā tev ir nepieciešams zināt, saprast un tiešām just savu piederību šiem jautājumiem un procesiem līdz ar to izglītošanu caur atbildības uzņemšanos noteikti varētu panākt labas rezultātus. Un nobeidzot manu uzrunu, tātad mums ir jāvērtē, mums ir jānovērtē un jārespektē vieta, kur mēs dzīvojam. Mēs esam laimīgākie cilvēki uz planētas. Uz planētas ir miljārdiem cilvēki, kas dzīvo daudz sliktākos apstākļos nekā mēs. Un mēs esam līdz ar to tiešām īsti veiksminieki uz šīs te planētas. 1,5 miljonu latviešu, kas dzīvo šajos brīnišķīgajos dabas apstākļos. Tā kā novērtēsim to tīro ūdeni, kas mums šeit ir pieejams. Āmen, kā saka. Un no savas puses gribētu arī uzaicināt visus. Tātad vairāk dzert ūdeni no krāna, mazāk dzert ūdeni no pudelēm. Ja jūs nopērkat kaut ko pudelē, tad pērciet limonādu pudelē, nevis ūdeni pudelē. Tāds būtu mans aicinājums. Paldies vēlreiz visiem par to, ka atradāt laiku pulkstens 11. Agri pēc vakardienas novēlotās ballītes pievienoties mums. Un paldies arī, ka aktīvi komentējat, uzdevāt jautājumus. Paldies jums liels par to. Un rezumējot, tātad tiešām mums ir jāskatās uz to plašāk, ir jāsaprot ne tikai kāda ir mūsu loma, bet kā mēs ietekmējam planētas ekoloģiju kopumā. Ūdens ir veidojies tūkstošiem gadu kopš dinozauru laukiem. Tā kā pirmām kārtām ir jāskatās pašiem uz sevi. Un, protams, ir mums jāsaved kopā zinātnieku uzņēmēji, arī valsts institūcijas kopā, lai visi kopīgi piedalītos šo te risinājumu meklēšanā. Jo, kā jau jūs teicat, viss sākās ar virtuvi, kur mēs visi esam gatavi runāt par to un gribētu tāpat arī pateikties tehniskajiem atbalstam. Un paldies arī, protams, mūsu brīnišķīgajiem panēļa diskusijas dalībniekiem. Paldies, tātad katru laiku, lai piedalītos šodien panēļa diskusijā. Un gribētu uzaicināt visus uz nākamo diskusiju. Pēc pusstundas mums būs interesanta diskusija par dabu un skaistam. Vienos šeit zaļajā teltī būs nākamā diskusija, kur varēsim runāt par šiem jautājumiem. Un tagad mums ir paredzēta šī neformālā daļa, kur tātad šeit esošie var arī vienkārši parunāt neformālā gaisotnē ar panēļa diskusijas dalībniekiem. Paldies visiem!